Labdien visiem, kas mums šodien skatās, kas mums skatās dzīvajā ēterā. Šodien mēs runāsim par vīriešu veselību, runāsim par to, kas ir nepieciešams vīriešu organismam, lai viņa organisms funkcionētu stresa apstākļos. Ja? Mēs runāsim par vīrietīm, pieskaroties vairākiem aspektiem, jo tas, lai vīrietim izstrādātos tās hormonas, kas saucās testosterons, vīrieša veselības hormons, svarīgākais hormons viņa organismā, ir nepieciešami apstākļi, kuri to nodrošina. Ja vīriešu hormons testosterons arī nodrošina, teiksim, mieru, stabilitāti, spēju risināt uzdevumus šajā dzīvē, šis hormons tad nodrošina arī, protams, vīrieša dzimumspēju un vīrieša libido. Un šis te hormons, šo te hormonu, protams, ir kurš vīrietis vēlētos saglabāt un būtu labi, ja viņš saglabātos pietiekam augstā līmenī visu mūža garumā. Bet, diemžēl, ir pierādīts, ka šī hormona daudzums, protams, viņš samazinās ar gadiem. Un arī pēdējā laikā, pēdējos 10 gadēs, šī te hormona līmenis ir samazinājies par vairāk kā 20%, salīdzinot ar, teiksim, to pašu vīriešu vecumu pirms kaut kādiem 20 gadiem. Ja, attiecīgajā vecumā, attiecīgajā vecuma grupā. Tad tas patiesībā ļoti daudz. Tātad tas ir patiesībā ļoti daudz. Un šodien, protams, ir vairāki aspekti, ja, kas nodrošina šī te hormona pilnvērtību izstrādi. Bet mēs, protams, parunāsim šobrīd par tiem galvenajiem aspektiem. Ja. Tā ir nervu sistēma, tā ir akna, tas ir arī veselīgs sports. Un parunāsim arī par to pašu hormonu, testosteronu, kas tad ir tieši nepieciešams viņa sintēzai. Tātad šis te hormons tātad vīrietiem, kā jau es minēju, ļoti svarīgs visu mūžu garumā. Ja? Un svarīgākās orgānu sistēmas tātad ir nervu sistēma, akna, kas spēj nodrošināt šī te hormonu sintēzi. Ja? Vīrieši šodien tā kā mēģina šo te risinājumu atrast, un vispār cilvēki runājot par veselību, vēlas atrast kaut kādus risinājumus, teiksim, vienas burciņas ietvarā, viena kaut kāda produkta preparāta ietvarā, bet patiesībā tā ir vesela fizioloģija, tā ir fizioloģiskā sistēma, tās ir vairākas sistēmas kopumā, kas strādā, lai arī šis te hormons pilnvērtīgi būtu nodrošināts vīrieša organismam. Un kāpēc mēs runāsim šodien par nervu sistēmu, mēs runāsim par aknu, arī runāsim par sportu? Tāpēc, ka nervu sistēma šobrīd, protams, visiem cilvēkiem tas cieš. Cilvēki atrodas stresā, ir nervu sistēmas izsīkums visapkārt, trauksme, ja? Cilvēki patiesībā vairs nezina, kā tas ir, kā justies labi. Un kāpēc es arī vēlējos parunāt par vīrieša? Protams, es neatiecās tikai uz vīriešu nervu sistēmu, ja? Bet es esmu saskārusies ar to, ka vīrieši tā kā negrib pieņemt to, ka viņi atrodas trauksmē, stresā, to, ka viņi ir psihoemocionālais diskomforts. Viņi mēģina, teiksim tā, atrast risinājumu vieglākajā veidā, bieži vien arī ne tanī veselīgākajā veidā. Protams, ka sakal tiekā problēmu padziļina. Tātad vīrieši, kā jau es teicu, negrib atzīt šo tā problēmu, negrib meklēt risinājumus, ja? Un tāpēc es arī šodien gribu runāt par to, cik patiesībā nervu sistēma ir svarīga, kā viņai palīdzēt, un tāpēc arī nedaudz pieskarties arī šai te fizioloģijai, kas notiek organismā stresa laikā. Varbūt tas liks arī vīriešiem aizdomāties par to, kāpēc tomēr būtu šī te problēma jārisina, un kāpēc viņi būtu arī dažkārt arī tiešām jāpieņem. Ja mēs runājam par nervu sistēmu, tad mēs varam teikt tikai to, ka galva ir to var nosaukt par mūsu organismu karali, to var nosaukt par caru, to var nosaukt vispār par galveno orgānu. Jo visu pārējo orgānu darbība, bioķīmija ir tiešā veidā atkarīga no tā, kā funkcionēs mūsu galvenais orgāns galva. Kāpēc tas kas tad notiek mūsu organismā, kāda ir tā fizioloģija stresa apstākļos. Ja? Mēs tātad stresa apstākļos notiek, kas stresa apstākļos sākumā paaugstinās, saucamais, adrenalīna līmenis. Ja?
adrenalīna līmenī paaugstoties, paaugstinoties, tas ir normāli, tad ir cilvēkam īslaicīgs stress, viņam paaugstinoties, tātad organisms, tā kā, viņš mobilizējās cīņai, mobilizējās kaut kādām konkrētām darbībām, un īslaicīgi tātad šie te hormonu paaugstināšanās, viņi ir veselīgi. Viņa dod iespēju tātad veikt attiecīgas darbības, cīnīties, darboties, ja, bez adrenalīna patiesībā mēs arī nevarētu šajos apstākļos arī kaut kādā mērā izdzīvot un, teiksim, rast spēju darboties, ja. Bet ja ilgstoši šis te hormons paaugstinās, tālāk sāk izdalīties tāds hormons kā kortisols, kas jau ir organismam kaitīgs. Un tad, ja mēs runājam par stresu, tad stresam ir tā saucamās trīs stadijas. Tātad es minēju, ka pirmā stadija ir trauksmes stadija, kuras laikā izdalās tātad, šis te adrenalīns. Nākamā ir tā saucamā pretošanās stadija. Tad, kad organisms pielāgojās tātad stresam un dzīvē šajos jaunības apstākļos. Un trešā stadija ir jau ir izsīkuma stadija. Izsīkuma stadijā tātad kortizola līmenis ir augsts organismā, viņš ir patstāvīgs. Un šajā laikā notiek visas tās neatgriezeniskās izmaiņas organismā, kuras tātad noved pie saslimšanām, pie slimībām. Kāpēc? Tātad attīstās jau slimība, krīt imunitāte, ja? Mēs šodien vispār ļoti daudz runājam par imunitāti, tātad imunsistēma, protams, nedarbojās, un tātad attīstās, tā kā jūs minēju, tātad slimības. Kortizols, tātad notākot asinī noteiktā kortizola daudzumā, noteikti tātad bioķīmiskās izmaiņas. Ja? Kortizols vēl tiek saukts arī par to saucamo nāves hormonu, ja? Jo... Kā jau minējām, tātad viss slimības no nerviem. Patiesībā kortizola līmeni var ļoti labi arī pārbaudīt. Jā, laboratorijā vai citā laboratorijā var nodot asins, un tad var paskatīties, kāds ir šis kortizola līmenis. Ja viņam ir dažādos dienas laikos dažādi rādītāji, ir patiesībā pilnīgi normāli, ka no rīta viņš ir augstāks, jo dažs kaut kāds mirklis, kaut kādu laiku pirms pamošanās organismas viņu saražo, tad mudinot mūs jau celties un kaut ko darīt aktīvi rīkoties. Bet tomēr ir, ja tiešām ir aiztomas un ir bažas, ja, ka tieši šis stresa līmenis, ja ir tiešām paaugstināts ilgstoši un pastāvīgi, patiesībā tam var sekot līdzi un to var laboratorijā pārbaudīt regulāri. Jā, to var pārbaudīt un, diemžēl, šobrīd ir tāda situācija arī, kad patiesībā jau ir pārbaudīt šo te kortizola līmeni, tad viņš vienmēr praktiski cilvēkiem ir paaugstināts, jā. Un kas tad notiek šajos stresa apstākļos, jā? Tad kortizols ir, teiksim, ļoti skāpa substance, jā, un notiek organismu tā saucamā saskāpšana. Asins kļūst biedz, eritrocīti salīp, un līdz ar to audi netiek pietiekami apgādāti ar skalbekli, netiek pietiekami apgādāti par rības vielām, arī līdz šlakvielas nevar aizvadīties, jo eritrocīti salīp, un mūsu, teiksim, tajos orgānu audos, jā, kapilāri ir ļoti, ļoti sīki, un caur tiem ir iziet tieši viens eritrocīts. Jā, ir šīs te eritrocītu salikušās ķēdes, ko var redzēt mikroskopā, tad līdz ar to audi netiek apgādāt, ne ar skābeku, ne ar varības vielām. Un kas tam brīdī notiek? Notiek deģeneratīva procesa, tātad veidojās slimība, notiek izmaiņas, jā. Tātad arī ir tāda lieta, kā asins vadas pazemējās kortizola ietekmē. Ja? Tas ir vēl papildus faktors, ja, kurš traucē audus apgādāt ar šīm te varības vielām, ar skābekli, ļoti cieši sīkie asinsvadi, un arī veidojas muskultūras spazmi. Ja? Un visi tā ietekmē, kas notiek. Tātad, kā jau minēju, netiek apgādāti orgāni, pietiek pilnvērtīgi ar asinīm, ar varības vielām, notiek degenerācija. Arī visvairāk cieši mums tieši galvas smadzenes, ja tātad visu šo te procesu rezultātā ir mikrocirkulācijas traucējumi. Šis te orgāns ir visjūtīgākais, ja, pret skābekļu vadu, pret varības vielu vadu, veidojās tā saucamā atgriezeniskā saikne, ja tātad nervu sistēma cieši vēl vairāk tātad stresa apstākļos. Paralēli, kas notiek? Tātad arī notiek, tiek bojātas gļotāvs, tiek bojāt zarnu traktu gļotāvu ļoti spēcīgi, ja. Tā rezultātā varības vielas uzsūkšanās ir traucēta.
Es papildināšu, piebildīšu, ja tad tie cilvēki, gan sievietes, gan tomēr mēs šodien par vīriešiem runājam, ja vīrieši, kuriem ir jutīgi kuņi, kuriem ir jau tās sajūtas, kad kaut kas tiek apēsts un kuņš ir jutīgs un viņš nevar sagramot un vispār viņš tur sāpums, pazmējās un saraujās, ja tad ir jāpadomā, vai patiesībā tas viss nesakņojās nevis varbūt traknākā vai saldākā ēdienā, bet patiesībā tātad stresā, ja, jo ja par to sāk piedomāt, tad var tiešām novērot šo likumu sakarību, ja, ka tad, kad ir paaugstināts stress, arī kuņš kļūst jutīgāks un stresa laikā kuņi ļoti pastāvīgi bojājās un līdz ar to viņa, patiesībā viņa pat varētu ļoti ātri atjaunoties, ja zināms, ka 3-4 dienu laikā kuņi ļoti cilvēkam var atjaunoties, bet ja visu laiku ir šis stress un visu laiku ir šis kortizols, tad nevar viņa sadziedēties, ja, un tieši tajos brīžos ir vēl paaugstināta, vēl augstāka jutība, nu, pret praktiski jau jebko, kas tiks apēsts, ja, jādomā par to, ja ir jutīgs kuņis, ka vai tas nesakņojas stresā. Tieši tā, un tāpēc arī gastrīta čūlas, ja, visas šīs te ļoti tādas saslimšanas, ja, viņām arī caulons, protams, ir stress, ja, teiksim, čūlas slimība ir viena no tām, ar kurām, teiksim, vīrieši arī ļoti no kuras viņa cieš, ja, Tur arī ir iemesls meklējums, jā, tātad šis te bojājums, jā, sakarā ar šiem te asinsrites traucējumiem, jā. Nākošais, kas ļoti cieši, jā, tā ir, protams, tā ir akna un aknas piešķīmība, par to mēs runāsim daudz vēlāk, bet spazmēt ir arī žults seļi, žults nespēja pilnvērtīgi izdalīties, līdz ar to arī gremošanas procesi būs traucēti, jā, žults mums ir nepieciešama tā, lai sadalītu taukus organismā, Ja, un tātad arī aptaukošanās iemesli, ja, tātad arī liekas svars, bieži vien ir saistīts arī ar žults izdali, un vēl ir tāda lieta, kad žults arī nodrošina to, kad mūsu organismā ir tomēr tik izdalā žults, žults ir ļoti tāda kodīgi indīga substance, un arī viņai domāta, lai parazītus. Ja, lai tiesam nebūtu parazīti mūsu organismā, ja cīņā pret parazītiem, tā ir kā dabiskā substance, kas ir domāta cīņā pret parazītiem. Bet, ja viņa pietiekošā daudzuma neizdalās, ja, tad arī parazītiem ir vieta, lai viņa dzīvotos un attīstītos zarnu traktā. Ja. Un viņiem, protams, patīk arī šī skābā vide, tātad, kā jau mēs minējam, ja ļoti tāds bojājums, tad arī zarnu vārstiņas nespēja veikt savu uzdevumu, un zarnu traktā attīstās ir nelabvēlīga mikroflora, tur var dzīvot parazīti, un veidojas arī atgriezeniskā saikne, tātad šīs te varības vielas nevar tikt pilnvērtīgi uzsūtas. Jā, jā, tāpēc ir situācijas droši vien, kad vīrietis varbūt cenšas ļoti kārtīgi ēst, ja, daudz jā. Gaļas, tur arī dārziņu, vitamīnu, visas lietas, bet īsti nav sajūtas, ka tas nāktu šoreiz tajā īstajā labumā, vai ne, nāktu par labu veselību, jo patiesībā nekas nevar uzsūkties, ja, jo stresa dēļ organisms jau tik ļoti saskābis un sabojājies, ka patiesībā tie procesi iekšēji ir pajukuši. Jā, jo gremošanas fermenta arī strādā tikai sarmenā vidē, ja, vienīgā vide, kur mums ir, teiksim, vienīgā skābā vide gremošanas sistēmā tā būs kuņģis, un kuņģis arī Tad, kad ir stress, viņš mums strādā, viņš ne tikai izdals salskā, bet viņš arī, viņam ir arī savu zināmu kustību, viņš griež tā kā pēc betona maisītājs, viņam būtu jāgriežas vienā virzienā, bet stresa apstākļos viņš griežas pretējā virzienā, un arī cilvēki šobrīd cieš ļoti daudz, tā kā no paaugstinātas kāmas daudz un kuņģi. Jā. Jā, jā, tā ir. Jā, un tā ir arī viena no tām lietām, arī par ko sūdz vīrieši, jā, par šīm skābajām atraukām, par šīm te problēmām, un tur arī pamatā ir stress, jo mums arī ir pieredze, kad jā, cilvēkām izdodas izārstēt stresu, stresa stāvokli, teiksim, tā stresa izārstēt nevar, bet tas ir stresa stāvoklis, jā, tad arī noregulējās visi šie te procesi ar paaugstināto skābu, man ir arī pieredze, jā. Pretējā gadījumā cilvēks visu laiku lieto medikamentus, kur samazina skābi, kur līdz ar to arī ietekmē gramošanu. Un gramošana ļoti negatīva, netiek šķelts obaltumvielas, kas arī, protams, ir nepieciešams gan testosterona sintēzē, gan arī galvas mazai normālai darbībai. Un, nu jā, sekas ir tāds, kāds viņas ir. Ja mēs vēl runājam par dažādām orgāniem un orgānu sistēmā, tad arī jāpiemina to, kas stresa apstākļos pieaugot glikozes daudzumam organismā, aizpildu dziedzers mēģina izstrādāt insulīnu, un, protams, viņš izstrādā šo te insulīnu, un ir šī te aizpildu dziedzers ilgstoši izstrādājot, strādājot pārslodes režīmā, vairs vēl nespēja nodrošināt ar insulīnu pietiekušā daudzuma organismu, un, protams, tā ir sīkums, un glikoze pārvēršās, kas ir asinīs, pārvēršās taukos.
Tāpēc arī bieži vien stresa apstākļos cilvēki pieņemās svarā, un viņi nespēja novājot. Jā, ir viena no tādām lietām. Tāpēc, protams, arī vīriešiem, kas attiecas uz vīriešiem, tas ir šīs te apsinošanas trūkuma dēļ, tie ir insulti, sirds išēmiskā saslimšana, tieši sirds, kam vīrieši ir pakļauti šiem te riskiem. Tātad šeit būs arī tāda lieta, kā osteokondroze attīstās, jā, skrimšļauda destrukcija, muskuļi kļūst vāji un ļengani vīrieši, jā, kortisola ietekmē, un vispār ir kopējā depresija, spēku izsīkums, un līdz ar to arī tā kā veidojas šī atgriezniskā saikne. Tātad mēs vienkārši vēlējamies pateikt to, ka stress nav vienkārši stress, bet tā ir milzīga slodze visam organismam. Tā maina pilnīgi visu orgānu, bioķīmiju, funkcionēšanu. Ja? Un neviens orgāns šajos apstākļos nespēja normāli un pilnvērtīgi funkcionēt. Ja? Un līdz ar to rodas to bojājumu. Tur, kur ir tas vājais posms, tur, tas, kas jau ir jau sliktāk, tur arī ir šīs te, šie te izteiktākie traucējumi. Būs šie traucējumi, tāpēc viņi izteiktāki. Ko tad mēs varam darīt šajos stresa apstākļos, ja, Kristīna? Jo es arī sākumā jau pieminēju un gribēju vēlreiz uzsvērt, ja, ka medikamenti vienmēr ir toksiski organismam, tie ir toksiski aknē, par ko mēs runāsim, ja, tas ir tikai ļoti īslaicīgs risinājums, kuru mēs nevaram ilgtermiņā, tā kā, nodrošināt organismam, ja, jo visi tie toksiskie produkti, viņi uzkrājas starp šo matriksā, neizvadās vai izvadās ar grūtībām, jo mūsu fermentatīvā sistēma nav paredzēta nevienai ķīmijai, nevienas ķīmijas šķelšanai. Ja? Un ilgtermiņā sekas ir ļoti negatīvas, ko mēs arī redzam apie antidepresantiem, pārsvarā tomēr cilvēki pierod. Ja? Tad, kad viņus no viņiem atsakās, viņiem ir šis tā abstinences sindroms, to es bieži vien esmu pieredzējusi. Ja? Tā kā tas ir tikai kaut kādu medikamentu, es to redzu kā izlaicīgi risinājumi. Ja? Ko es redzu kā ilgtermiņa risinājumi? Ja? Tas ir būtu, pirmais ir, protams, pareizi rēģēt uz tiem iemesliem. Ja? Kas ir, protams, ļoti grūts uzdevums, tas ir arī psihoterapeitu uzdevums, tas ir filozofisks aspekts. Ja? Tas ir katra paša cilvēka uzdevums, ja? Kuru mēs šobrīd nerunāsim, ja? Jo ir dažādas formas, kā var to darboties, tāpēc tās, protams, ir meditācijas, tas ir psihoterapeits, tas ir psihologa konsultācijas, jā, par kurām, teiksim, šobrīd mums nebūs uzdevums runāt, jo mēs nevaram izrunāt visus šīs te filozofiskos aspektus, jā. Nākamais, kas, protams, būtu nepieciešams nervu sistēmai, tas ir labs miegs. Tas būs arī fiziskās aktivitātes, jā. Par tā mēs arī parunāsim nedaudz vēlāk par tiem pozitīviem un negatīviem aspektiem. Un varbūt tagad, Kristīni, tu pastāstīsi, kuras ir tās dabas vielas, kurām absolūti nebojājot organismu, mēs varam palīdzēt savai nervu sistēmai un palīdzēt organismu kopumā. Jā. Nu, tātad atšķirībā no šiem tie ķīmiskajiem preparātiem, ja, kas ir pieejami plašā klāstā, dažādi farmācijas produkti, mēs runājam par organiskām vielām, tātad tādām, ko organismus spēja labi atpazīt, spēja labi paņemt pretī, jā, asimilēt, uzsūkt un liekot tātad izvadīt. Jā, un pats šis galvenais pirmais posms, ja strādāt ar savu psiholoģiju, tas ir katra paša individuālā ziņā, vai meditēt, vai braukt makšķerēt, ja vīrietim, vai aiziet uz boksa nodarbību, vai kaut ko cits. Jā, noteikti ļoti labi. Jā, un tā kā nostrādāt ar sevi, ja tas ir katra paša ziņā, vai rakstīt dzeju, vai spēlēt šaku. Bet ko mēs varam darīt lietas labāk, kā mēs varam sakārtot, teiksim, un palīdzēt sev tik galā ar šī stresa hormona, jeb nāves hormona, kortizola negatīvajām sakām, ja, ir augs grifonija, ja, tātad ļoti, ļoti labs produkts, daudz to jau šobrīd izmanto, sievietes un vīrieši, un pat esmu arī pilnīgi droši lietošanā, tas ir maziem bērniem, ja, protams, reiķinoties ar konkrētām devām un konkrētiem ieteikumiem, tas ir tropu augs, ja, šajā produktā iekšā ir arī B grupas vitamīnu, un te man ir jāpiebilst
saprotas, ka B grupas vitamīni ir ārkārtīgi nozīmīgi nervu sistēmas darbībai kopumā. Ja? Bet ko tad dar šis augs? Šim augam ir tāda unikāla spēja dienas laikā izdalīto kortizolu, tātad šo te stresa hormonu, ja, šo negatīvo hormonu, šo paaugstināto to nepatīkamo stāvokli, ja, pārstrādāt serotonīnā. Serotonīns tātad ir hormons ar plus zīmi, tas ir tāds prieka, labsajūtas, optimisma, labas sajūtas, ja, hormons, labsajūtas hormons. Savukārt pa nakti šis serotonīns tiek jau pārstrādāts melatonīnā. Un melatonīns ir tas hormons, kas tieši regulē miega ciklu, ja, lai mēs varam kārtīgi uzgulēties, lai šis miegs ir dziļš, lai viņš ir pamatīgs un lai tā tiešām būtu atpūta, nevis tāds rats, nu, trauksmains miegs, kur īsti nevar saprast, vai tu gulēji, vai tu negulēji, vai tu tur kārtīgi izgulējies vai nē. Un līdz ar to tātad, ja šo te grifoniju cilvēks lieto, ja, tad visi šie simptomi, ja, kas ir saistīti ar hronisku nogurumu, jau ar depresīviem stāvokļiem, ar kaut kādām tādām gara stāvokļa, biežām maiņām, trauksmēm, ja, ar visām šīm lietām, ja, tas viss atvieglojās un mazinās. Mēs gan par vīriešu veselību runājam, bet es pieminēšu, ka arī sievietēm, ja, iespējams, nu tomēr kā sieviete arī skatās, tad atvieglo arī šī te šo pirmsmenstruālo sindromu, ja. Bet nu tātad par sievietēm šodien mazāk. Tas ir ģimenes preparāts, patiesībā mēs gribam to ar to pateikt, tas ir ģimenes preparāts, jo tātad serotonīns, ja, mēs arī zinām, ka tas ir laimes hormons un tas ir neiromediators, ar ko sazinās nervu šķiedras, ko es aizmirstu pateikt, nervu izaugumu savā starpā, ja, un tāpēc viņš ir tik svarīgs. Jā, viņš ir svarīgs tiešām. Un kas, kā tad tas notiek, ja grifonīs šajā te produkta sastāvā ir ārkārtīgi svarīga daļa, ja, šī auga sēklas. Un šīs sēklas satur šo 5-hidroksitriptofānu, ja, tā ir aminoskābe, un no šīs aminoskābes veidojas šis te neiromediators serotonīns. Ja mums šī aminoskāba trūkst, patiesībā cilvēkam šis serotonīns normāli veidoties nevar. Un tad šī auga sastāvā ir šī vajadzīgā aminoskāba, ja, un mēs sekmējam vienkārši to, lai veidojās šis te serotonīns ikdienā pastāvīgi. Ja, protams, dēvas lietošana viss ir jānosaka individuāli. Un kopumā lietojot šo te produktu, es varu pateikt, ka ja iestājas tāds mierīgāks stāvoklis, es arī paši viņas lietojas un lietoju, mierīgāks stāvoklis, varbūt mierīgāk uztver, bet, protams, nu, tas neatceļ to, ka ir jāstrādā ar savu psiholoģiju arī, ja ne jau tikai kāds produkts viens atsevišķi var palīdzēt. Bet šis ir viens no risinājumiem. Cits risinājums, ko var izmantot, ir produkts Mindset, ja? Mindset, tas ir arī cita veida nedaudz produkts, tātad tā nav grifonī, tas ir citādāks, bet viņam arī ir tātad spējas, ja viņš viņš ir domāts arī nervu sistēmas darbības sakārtošanai, uzlabošanai, ja viņš gan arī stimulē šo te atmiņu, smadzeņu darbību, ja vispār šo te galvas visu darbību strādāšanu, ja teiksim īpaši ir ieteicams tad, ja ir jāstrādā kaut kādos intensīvos apstākļos, ja patiesībā atkal, jo nav runa tikai par vīriešiem, ja, bet arī par sievietēm, arī iespējams par studentiem, ja, ja ir paaugstināta slodze un, nu, šis stress, ja, arī veidojas paaugstināta slodze dažkārt, kas, nu, tātad galvā ir aktīvi jāstrādā, tad šis ir labs produkts, lai palīdzētu, atbalstītu smadzenes, ja, lai tas notiktu vieglāk. Un. Tātad arī šī produkta sastāvā ir aminoskābes, ja, tirozīns un teanīns, un šīs aminoskābes atbild arī par to pašu adrenalīnu sintēzi un par garstāvokļu optimizāciju, ja, viņas uzlabo virsnieru un hipofīzes funkcijas, ja. Tātad arī par citām lietām atbild arī šajā produktā iekšā ir iekļauti B grupas vitamīni, ja, B6, B9, B12, tātad atkal nervu sistēmas atbalstam, kas optimizē tādu uzvedību pēc stresa, miega nomoda režīmu, atjauno šo te normālo ciklu, ja, un profilaktiski iedarbojas arī uz dažādu galvas smadzeņu struktūru traucējumiem. Ja, tātad vispār B grupas vitamīni jāsaprot, ka tie ir ārkārtīgi svarīgi priekš normālas galvas un visas nervu sistēmas funkcionēšanas, ja. Produkts sastāvā ir arī reišī sēne, ja, viņai ļoti daudzpusēja iedarbība uz centrālo nervu sistēmu, tā nomierina tādu pārāk uzbudinātu nervu sistēmu, ja, pārāk tādu satracinātu, bet nerada miegainību tajā pašā laikā, kas ir ļoti labi, ja. Un vēl te sastāvā ir ingvera sakne, ginkgo biloba, gotu kola, rozmarīna ekstrakti, tātad arī citas dabas vielas, ja, kuras ir sakomplektētas tieši tā, lai palīdzētu galvai un tonizētu asinsrites sistēmu un visu šīs lietas kopumā kārtotu, ja. Kā arī vēl ir lipuskāba.
sastāvā. Vēl viena svarīga lieta, kas būtu īstenībā ikdienā jāizmanto, nu, es teiktu, ka praktiski jau no ikvienam cilvēkam, ja, bet no vīriešiem īpaši, tātad magnīs. Ja. Magnīs, pa B grupas vitamīniem jau minēju, tie ir ļoti svarīgi, bet magnīs arī ir neatņemama sastāvdaļa, lai nervu sistēma būtu stabila, lai tā labi strādātu. Ja, un patiesībā magnīs mūsu organismā piedalās vairāk nekā 300 dažādos procesos. Ja, iespējams pat vēl vairāk, bet šobrīd nu, ir izpētīti, zinām, aptuveni 300 procesi. Ja. Dienā būtu ieteicams uzņemt aptuveni 300, nedaudz virs 300 mg magnija cilvēkam, ja, bet te mēs runājam par vidējo cilvēku, nevis, teiksim, varbūt par vīrieti ar paaugstinātu svaru vai par sportistu, kam ir paaugstināts lodzi, ja. Bet patiesībā ir izpētīts, kā aptuveni puse Eiropiešu un Amerikas iedzīvotāju šo tēmu daudzumu magnija ar pārtiku ikdienā neuzņem, ja, diemžēl. Un tātad magnīs, kas ir no magnija vispār atkarīgs, lai mēs saprastu, ja? Magnīs vairāk nekā 50-60% koncentrējas mūsu kaulos, ja? Tātad tas ir viens no vispār galvenajiem elementiem, patiesībā arī no kā sastāv kauli, ja? Un te ir atkal ne tikai runa par vīriešiem, bet arī par bērniem, par augošiem pusaudžiem, par pusaudžiem puikām, ja? Kuriem mūsdienās ir trausli kauli un bieži vien gadās dažādas traumas, kas agrāk varbūt, ja mēs atceramies, ja mūsu bērniem negadījās, ja, bet mūsdienās tā notiek, tāpēc, ka ir šī kaula sistēma daudz vājāka, jo magnīs no tās tiek regulāri ņemts ārā. Ja, tad, kas notiek, kad organisms saskāpst, tas meklē šos sārmainos mikro-makro elementus savās rezervēs un viena no galvenajām rezervēm, tad pirmā vieta tā ir kaula sistēma. Un arī, piemēram, zobi, ja, un tad to magnīju izsūc ārā višķiņ no kauliem, višķiņ no zobiem, un tad mēs brīnamies, kāpēc ir tāda trausla kaula, kāpēc bojājās zobi, jo organismam magnīju vajag, viņš viņu paņem no savām rezervēm, ja, tāpēc ir pastāvīgi jādomā par to, vai magnīju organismā pietiek. Magnījam ir ļoti, ļoti nozīmīga loma tajā, ka viņš pārvērš ēdienu par enerģiju, ja, viņš no aminoskābēm ražo, palīdz ražot proteīnu, viņš veido un labo gēnus, ja, viņam ir arī dalība tātad, DNS un RNS tātad, procesos, ja, DNS līmenī, ja, tātad aizsargā nervu sistēmu pret stresu, viņš tātad, regulē šīs centrālās nervu sistēmas uzbudinājumu procesus, ja, un samazina arī ķermeņu jutību pret ārējiem kairinātājiem, piemēram, pret augstumu, pret karstumu, ja, pret pārāk spilgtu gaisu un pret nepatīkamu skaņu, visu šīs ārējās uztveres, ja tas arī ir atkarīgs no tā, vai ir pietiekami daudz magnija organismā. Un ja viņa trūks, tad ir šī paaugstinātā uzbudināmība, stress, tāds nogurums, ja, nu, tie nepatīkamie simptomi. Tātad sportistiem ļoti vajadzīgs magnijs vai vienkārši, nu, kaut vai tiem cilvēkiem, kam patīk pašiem aktīvi sportot, viņi nav nopietni sportisti, bet, nu, sporto savam priekam arī jāsaprot, ka magnija organismas tērē vairāk šajā laikā, ja, un magnijs būtu jāuzņem. Un ir patiesībā ļoti daudz pētījumu, es atradu dažādus pētījumus, interesants, ja par magnīju nozīmi, piemēram, par to pašu depresiju, ja, kas ir ārkārtīgi aktuāla tēma, pētījums, kurā piedalījās gandrīz 9000 cilvēki, cilvēku atklāja, ka cilvēkiem vecumā līdz 65 gadiem, kuri magnīju uzņēma nepietiekamā daudzumā, bija par 22% augstāk iespējamība, ja, šai te depresijai, depresijas risks. Un vēl tāds pētījums, ka tie cilvēki, kuri uzņēma 450 mg magnija dienā, tad vairāk nekā ieteicamā dienas deva, ja, bet viņiem bija noslēdz uz depresiju, viņiem šis magnijs ir palīdzējis tikpat labi kā antidepresanti. Ja, tātad patiesībā iespējams ir vajag izvērtēt, vai ir nepieciešami lietot antidepresanti, varbūt vajag ņemt tā kā dabas vielas, grifoni, vencet un, piemēram, magnija, ja, pietiekamā daudzumā un nemaz antidepresants ķīmisks vairs nav nepieciešams. Ja. Protams, te ir runa arī par asins spiedienu, ja, jo tātad visas šīs lietas mikrocirkulācijas arī magnīs piedalās šajos procesos pretiekaisuma iedarbība, ja, tātad magnījiem arī piemīt galvas sāpes, arī ļoti interesanti pētījumi, jo mūsdienās ļoti daudziem cilvēkiem sāp galva, un tos tarp arī vīriešiem, ja, bet nu, viņi ir spēcīgi ar dzimums, viņi par to varbūt negrib runāt, tā vietā izdzer kā tableti un gaida, ka viss nomierināsies, simptomi mazināsies, bet patiesībā pastāv arī tādi pētījumi, ka ja ir migrēna pat, ja, un tiek galvasāpu tabletes vietā izmantots magnīs, tad tas sniedz, tas iedarbojas ātrāk, bet, protams, runēt par organisko magnīju, ja, un sniedz pat vēl labāku atvieglojumu nekā kaut kāds medikaments, ja.
Atkal jau pirmsmenstruālā cikla sindroms, atkal par sieviešu tēmu, jā, arī tur dažādas citas lietas, kardiovaskulārā. Atkal jau ģimenes produkts. Ģimenes produkts. Un ar ko šis magnīs ir ārkārtīgi labs, ja kāpēc mēs runājam tieši par šo magnī, jā, pagriežu pareizi, lai viņi var redzēt, ja šāds viņš izskatās, tāpēc, ka šajā produktā magnīs ir organiskā formā, tātad taurāta un glicināta sāļu formā, un šie divi sāļi ir, šim ir visaugstākā biopieejamība salīdzinājumā ar citiem magnija produktiem, ja? Tātad tie vislabāk var uzsūkties, tie vislabāk var iedarboties. Un es gan tagad vēl nepieminēju, bet tātad patiesībā arī ārkārtīgi būtiska loma un funkcija ir šai zarnu trakta peristaltikai, tas, kā mums ēdiens sagremojās un kustās pa zarnu traktu, cik labi viņš tur izšķīst un vēl tātad vispēdējie procesi ar viņu notiek, un cilvēkiem mūsdienās ir tādas problēmas kā aizcietējumi, varbūt par to skaļi negribās runāt un negribās pieminēt, ja? Bet tātad patiesībā magnijam šajā visā nepatīkamajā situācijā ir ārkārtīgi nozīmīga loma, ja? Un Jā, Kristīniķ, jau viņš noņem tātad spāzmus. Viņš noņem spāzmus, jā, muskultūras spāzmus un asinsvadu spāzmus. Jā. Kā jau mēs minējām, pie stresa viena no tām problēmām ir šie te spāzmi, kas traucē mikrocirkulācijai un traucē gan iekšējā orgāna normālā funkcionēšanai, gan arī tātad zarnu trakts. Jā, mums arī ir ar muskultūru, kā mēs zinām, atkārt ar muskultūru, kur ir spāzmēta. Mēs tiešām zinām ļoti daudz cilvēks, kuri atrisināja šo problēmu, tikai lietojot magnī, jo izrādz, ka problēma ir tikai tieši spazmos, kas traucē zēmu traktu peristaltiku. Tāpat es zinu arī, protams, es arī ļoti individuāli, kad ļoti labs miegs un atslābināšanās vakarā ir tieši pateicoties magnīm. Zinu cilvēkus, kas viņu pastāvīgi lieto un atzīst to kā labāko produktu šo te problēmu risināšanai. Nu, tieši tātad magnīs ir vēl viena lieta, neatņemam patiesībā lieta, kurai mājām būtu jābūt, un stresa apstākļos ir tiešām iespējams varbūt paņemt tā kā magnīja. Bet ir arī vēl daži citi produkti, pavisam īsumā pastāstīšu, ja kurus var izmantot, teiksim, ja ir šīs te miega problēmas, ja var arī ņemt tālkā tādu produktu kā evening formula, tad tas ir speciāls, ja vakaram izstrādās ar dažādu augu ekstraktu kompleksu, ja kurš normalizē šo psiho-emocionālo stāvokli, ja tad novērš arī depresijas un kroniska noguruma simptomus, palīdz pārvarēt stresus, palielina darbspējas, ja. Un nodrošina galvenais šo te miegu, ja, tātad tur sastāvā arī ir dažādas aminoskābes, teanīna aminoskābi, ja, melisa, zināms, tei var dzert, ir ļoti patīkami nomierinoši iedarbība, man arī patīk melisas tei, bet te melisa ir iekļauta tev arī iekšā, parastais apiņa ekstrakts ir, Baikāla ķīverenes ekstrakts, asins zāle un atkal jau magnīs ir šī produkta sastāvā, ja tad ļoti svarīgi atkal uzsvaram magnīju nozīmi, bet nu tad vakaram atslābumam un arī šai iespējai izgulēties, ja iespējams nodara produkts, kas saucas evening formula, bet vēl ir tāds gatavs arī risinājums iespējams tiem vīriešiem, kas mums šobrīd klausās un saprot, ka jā, stress tā ir viņu tēma, patiesībā stress ir jebkura cilvēka tēma, bet nu ja kāds jūt, ka tas ir tiešām viņa vietēm, es pat varētu jau ieteikt apsvērt iespēju tādu pirmo atbalstu savam organismam sniegt tādu gatavu komplektu, One Stack Mental Force, ja, kura sastāvā ir iekļauti jau vairāki no maniem tikko minētiem produktiem, gan magnīs, ja, gan mindset, un arī vairāki citi, tur vēl būs ūdens, tur vēl būs taurīns, aminoskābes spirulīna, lecitīns, ja, karnitīns, omega 360, Tātad tas ir vesels jau produktu komplekts, kas ir paredzēts tieši šīs te nervu sistēmas un visas šīs jomas sakārtošanai mēnešu garumā. Ja? Tātad iespējams vispirms vajag savu nervu sistēmu nedaudz pabarot, uzmundrināt, ja, atjaunot un tad, ja izvēlēties kādu no šiem produktiem, ko lietot turpmāk ikdienā vai vajadzības gadījumā, ja, bet vispirms dot vispār tādu restartu savai nervu sistēmai ar gatavu iznēmu, tad kur ir jau Vesels produktu komplekts salikts kopā tieši tā, lai atjaunotu nervu sistēmu. Jā, jo, teiksim, mums ir tāda lieta, ka mēs, protams, nervu sistēmu svarīgi nomierināt, bet tikpat svarīgi ir nervu sistēmu pabarot. Jā, un ar ko mēs nervu sistēmu varam pabarot? Pirmais, kas man ir, pirmās, kas vispār organismu baro, kas ir nepieciešams visām šūnām, visu šūnu veselībai, veselīgajai funkcionēšanai, arī mūsdienās, tad, kad mēs, teiksim, esam satraukti par dažādām slimībām, tas ir nodrošināt šūnai visu to, kas viņai ir nepieciešams. Tas ir pats svarīgākais, ja? Lai šūna būtu spēcīga, pasargāta,
ja, pasargāta no tiem saucamiem arī brīviem radikāļiem, kas pastiprināt veidojās mūsu organismā stresa apstākļos slimību laikā. Brīvie radikāļi ir tās vielas, kuras bojā mūsu šūnu, kas novecina mūsu organismu, kas padara vecu nolietotu, ja, un kas izraisa slimības. Ja, un viena no tām lietām, kas ir nepieciešama jebkurai šūnai, visam šūnam, es šodien parādīšu, tā man ir spirulīna, tā ir arī chlorella, un atsevišķi parunāsim par tādu vielu kā protivitīvi. Ja. Spirulīna un chlorella, ar ko viņas ir ļoti nozīmīgas, ja, nozīmīgi produkti, ar to, ka viņas satur aminoskābes. Viņās ir ļoti daudz šīs tā neaizvietojamās aminoskābes, kas ir nepieciešamas šūnai, kas ir nepieciešamas hormonu sintēzai, kas ir nepieciešamas visu organismu šūnu pilnvērtīgajai darbībai. Spirulīna un chlorella ir ļoti svarīga un būtiskas, tās ir tās mikroaļģes, un abi šie te produkti viņi satur gan nepieciešamās aminoskābes, gan arī minerālus un vitamīnus. Ja? Šodien mums ir apstākļos, ja? Tur ir ļoti, viņas arī tik tiešām, es teiktu tā, ka mums ir nepieciešams tāpēc, ka par cik mums šobrīd nav arī salāti, mums nav chlorofils, mums nav salāti, zaļās tās substānces, kuras mēs varam uzņemt, par lielveikalu substāncēm es nerunāšu. Mums ir dīksti, mums ir dīksti, ja, tas ir labi, kad ir dīksti, ja, bet visi tie pārējie tomāti, gurķi un visi tās iepakojamos salāti, protams, viņi nav pilnvērtīgi. Un mums organismam nepieciešams chlorofils, ir nepieciešams tādi visi mikro un makro elementi, un šie te divi produkti, jā, kā es minēju, tātad spirulīna un arī chlorella, viņas satur. Un satur arī visus, teiksim, retos minerālus, jā, tādus kā mangāns, piemēram, germānijas, jā, kas organismam arī ir ļoti nepieciešams. Un kāpēc es, teiksim, pat arī šobrīd lietoju chlorellu? Tāpēc, ka viņas satur. Viņa spēja izvadīt no organismu smagos metālus un pesticīdus. Ja viņi tad arī detoksicē mūsu organismu. Un tad mums ir šobrīd, tieši nav ko parādīt, bet ir tāds produkts kā Protivity, kas satur visas 8 neaizvietojamās aminoskābes, kas ir nepieciešams pārējo aminoskābes sintēzai. Tad, ja lieto šo te produktu, tad mūsu organisms ir pilnībā nodrošināts ar aminoskābēm. Un šis te produkts, tad ļoti svarīgs ir sportistiem, ļoti svarīgs ir arī muskuļu masas audzēšanai, ir nepieciešams arī testosterona sintēzai, ir nepieciešams normālai nervu sistēmas darbībai. Jo, ja mēs neiedodam šūnai visu to, kas ir nepieciešams neironam, tad arī viņš nefunkcionēs pilnvērtīgi. Es piebildīšu, ka arī veģetāriešiem īpaši par to jā. Jādomā, ja, jo veģetārieši kādreiz mēģina aizvietot šo te gaļas trūkumu uzturā ar riekstiem vai zirņiem vai nu, lēcām vai kaut ko eksperimentē un meklē citas iespējas, ja, bet tomēr pilnīgi viss aminoskābes šie produkti nesatur, tāpēc veģetāriešiem un vīriešiem, veģetāriešiem, ja viņi vēlas ja, muskuļu masu un vispār, jā. Tad ir īpaši par to jādomā, tā kā un šīs aminoskābes tiešām atšķirās ar to kvalitāti. Es vēl gribētu piebilst par prēmiju spirulīnu to, ka šobrīd viņa ir ārkārtīgi. Ar ko šis produkts atšķiras no vispār jebkādiem citiem spirulīnas produktiem, ko jūs varētu kaut kur atrast, jā, no farmācijas, jā, no nozares, gan no citiem kaut kādiem vietām. Tātad spirulīna ir ārkārtīgi svarīga, lai viņa augtu tīrās ūdens tilpnēs. Jā, tātad no netīrām ūdens tilpnēm spirulīnu nav nozīmes lietot, viņa nenāks par labu organismam. Un šī spirulīna nav pilnīgi tīrā ūdens tilpnē, jā, tātad eksotiskā valstī, bet ir ļoti, ļoti optimizēts šis spirulīnas ražošanas pārstrādes process. Jā, viņa tiklīdz tiek kā saka, izcelta no ūdens, ja no savas dabīgās mājvietas, pēc tam uzreiz tur pat līdzās ir šī te pārstrādes vieta, un 3 sekundžu laikā šis te zaļā zāle, ja, zila zaļā aļģe tiek izžāvēta, un tad 3 sekundžu laikā tas ir ļoti ātri, un viss šīs vērtīgās vielas no maksimālā koncentrācijā tiek saglabātas iekšā. Tātad šajā produktā, ja, tas nav tā, ka, teiksim, viņš ir pustukšs, ja, tāpēc, ka viņš ir tā ceļa atceļos. Viņā ļoti tiešām piedomās pie tā, lai tās aminoskābes, lai viss tur arī iekšā paliktu. Tā, šis ražošanas un tehnoloģijas process patiesībā ir ļoti būtisks un ir vērts par to painteresēties, ja kā šie uzturbagātinātāji top un tiek ražoti. Jā, tāpēc arī šiem te uzturbagātinātājiem ir GPS certifikāts, ja, kas nozīmē to, ka tas ir augstākās kvalitātes produkts. Un vēlreiz mēs gribam atgādināt, ka jebkurš produkts nonākot mūsu organismā, jebkura substance, ir jautājums par viņa uzsūkšanās spēju.
Ja? Šiem te produktiem ir ļoti augsta uzsūkšanas spēja. Viņiem jābūt ir radītiem, ražotiem tā, lai viņi ne tikai mēs vienkārši atādot nonāk mūsu amesmā, bet lai viņi arī nonāk šūnā. Un tā ir īstenībā no uzturu bagātinātāja ražošanas vienam no lielākajām problēmām, kam korāja klubs pievērš ļoti lielu uzmanību, jā, lai šīs barības vielas, lai šie te mikro, makro elementi, lai šie te vitamīni patiešām arī nonāktu tur, kur viņiem ir jānonāk. Lai viņi būtu tādā bioķīmiskā formulā, arī runājot par magnīju, jo jebkurš magnīs organismā tik vienkārši neasimilējās, ja, bet šī te magnīja forma, viņa ir tāda, ka viņa asimilējās. Un arī runāt, piemēram, par lecitīnu, ja lecitīns arī ārkārtīgi svarīgs tajā pašā šīs nervu sistēmas darbībā, jo lecitīns ir tā viela, no kuras mums organismā veidos visu šūnu membrānas, ja, un tostarp arī tātad nervu šķiedru membrānas, ja, un tu mēs varam iztēloties tādu, tā kā, piemēram, elektrības vadus ar labu izolāciju vai ar sliktu izolāciju, ja, tad kas notiks, ja mēs pieliksim roku pie slikti noizolēta elektrības vada un pie labi noizolēta, ja, lecitīns ir tas, kas sniedz šo izolāciju, ja. Un šis te lecitīns, kas ir korāja klubā pieejams, ja tātad tas nav ģenētiski modificēts, tas ir tīrs produkts, un tā ir būtiska atšķirība, jo mūsdien ārkārtīgi daudz produktu jau ir ģenētiski modificēti, par to ir jādomā. Jā, un lecitīns, protams, ja mēs runājam par atmiņu, daudz cilvēku šodien runā par to, ka viņiem pasliktinās atmiņa, jā, tad lecitīns arī nodrošina pilnvērtīgu impulsu pārvadu par šīm tam nervu šķiedrām, līdz ar to arī labu atmiņu. Ja, un par cik mūsu galvas smadzenes ir tāda diezgan taukaina substance, ja tā varētu teikt, viņiem šīs taukskāpes, tātad tavs pieminētais jau lecitīns ir ārkārtīgi nepieciešams, un otrs produkts, ko es arī turu rokā, tā ir omega 360. Ja. Bez tā mēs vispār Latvijām nevaram. Bez tā mēs vispār šo Latvijām nevaram, ja. Un šis ir produkts, kas arī nepieciešams normāli šūnu membrānā, ja. Jo tad, kad ir stress, notiek tā saucamā Es šobrīd domāju latviski, ka pateikt, oksidatīvais stress, ja, ir tāds iedziens krievis, ka pirikisnējākis viņi, ja, tāda, kad vienkārši sakot, šūnu lipīdi iet bojā, un līdz ar to arī šūnas iet bojā, ja viņa membrānas ir bojāts, tad arī šūna būs bojā, tad nespēc pilnvērtīgi strādāt šis neirons, viņš iet bojā, un tieši lipīdi ir tie, kas ietelp šūnu membrānās un nodrošina viņu, šūnu veselību, ja? Jo notiek tāda lieta, mēs saucam izdegšanas sindroms, bez pilnvērtīgām membrānām neirons varētu tā izteikties sadeg, ja? Ir tās kā sadegšanas procesa, viņš tādā veidā arī šī te oksidatīvā stresa rezultātā viņš iet bojā, šis te neirons, ja? Tāpēc arī tauki ir nepieciešami, un ja mēs runājam par alkoholu, mēs runājam par taukiem un alkoholu, tad tauki ļoti labi šīs alkohola. Ja, es vairāk neko neteikšu šī sakarība, bet, teiksim, alkohols ir ļoti labs arī taukājumu smadzeņu šūnu šīdinātājs. Nu, te ir jādomā, jā, par kā mēs atslābinamies vakaros. Jā, un līdz ar to, teiksim, ir tā, ka, teiksim, dažkārt varbūt atslābināties vajag, un dažkārt varbūt vajag atslābināties arī ar alkoholu samierīgās devās, bet ilgtermiņā, protams, ka tiek izšķīdināts arī smadzeņu šūnas. Smadzeņu neironu iet bojā. Un tad ir jautājums par to, kādas tad ir sekas šai te stresa, teiksim, neutralizācija, ja? Smadzeņu šūnas iet bojā ilgtermiņā. Jā. Stress ir vēl vairāk. Stress ir vēl vairāk, jā. Ko mēs vēl pastāstam par stresu, par šiem produktiem, kurus mēs lietojam? Kā būs ar ūdeni, Kristīna? Jā, teikt par ūdeni. Ūdens. Principā, Nu, paņemsim rokā, visi gan zina, kā jau šis produkts izskatās, ja nevienam vairs nav pārsteigums, bet nu tiem, kas skatās pirmo reizi, ja, tātad ūdens bagātinātājs korāļu marmi, ja, korāļu ūdens, kāpēc tas ir svarīgi? Tātad pamatā, ja, atgriežamies pie saknēm un pie šīs lekcijas sākuma, tātad stress, ja, pats svarīgākais, kas vispār mūsdienu cilvēkam ir aktuāls, gan sievietei, gan vīrietim, jo īpaši, ja, ir stress. Stresa laikā mēs saskāpstam, izgalās šis kortisols un organisms saskāpst. Ja un saskāpušā organismā visi šie te procesi jau nenotiek vairs pilnvērtīgi pareizi, ja, tātad, ja viens zobratiņš negriežās, arī citi zobrati vairs pilnīgi pareizi negriežās, tiemžēl. Un ir ikdienā kaut kas tomēr arī jādara, lai šo organismu pastāvīgi sārminātu, piemēram, Krievijas un tātad... Lai izvadītu kortizolu. Lai izvadītu kortizolu arī, jā.
teiksim, Olga Butakova, ja tā ir tāda krievu zinātniece, ja viņa runā par to, ka ir viena no lietām, ko cilvēks var darīt, ir regulēt šo skābju sārmu līdzsvaru organismā ar pārtikas palīdzību, ja, un tur ir veselas produktu tabulas internetā atrodams, kuri produkti ir sārmaini, kuri ir skābi, ja pārtikas produkti, un tad savu ēdienkarti mēģināt sastādīt tā, lai šo sārmaino produktu ir vai nu vismaz puse, vai nu labāk būtu, ja viņi būtu vairāk, ja, bet nu, tas tomēr ir diezgan sarežģīti, bet liela nozīme ir tam, kādu ūdeni mēs ikdienā lietojam. Un tātad mēs izmantojam koraļu ūdeni, ja, tātad koraļi ir sapildīti šādās te mazās pirkstiņās, man patīk to sauc pirkstiņiem, ja, kas izskatās šādi, ja, parādīsim visiem mūsu skatītājiem. Patiesībā, jo dažreiz cilvēki brīnās, viņi domā, nu kā man tagad piegādās 30 litrus vai vairāk, ja 45 litrus ar ūdeni uz mājām, ja tur būs kaut kāds milzīgs trauks. Nē, šo te mazo paciņu mēs iemetam pusotrā litrā ūdens un 5-10 minūšu laikā šis ūdens ir jau, var teikt, pilnībā izmainījies, ja ir paaugstinājies tā sārmu līmenis, ja tātad jo ūdenim, ko mēs ceram, būtu jābūt noteikti sārmaina, ja lai šos organismu iekšējos šķidrumus asins starp šo šķidrumu un limfu sārminātu pastāvīgi, ja lai šis kortizols varētu izskaloties ārā, ja. Ūdenim ir jābūt ar atbilstošu virsmas spraigumu, tas ir tāds gudrs jēdziens varbūt, ja, bet nu, te ir jāsaprot, ka ūdenim ir jātiek iekšā šūnā, un ja viņam šis virsmas spraigums ir neatbilstošs, tomēr dinos, ja, tad nu, ļoti grūti viņam būs tikt iekšā šūnā, viņš praktiski arī tiks izdzerts un nu, tā arī izies ārā no organismu, bet to savu funkciju šūnu padzirdīšana nebūs izpildījis. Ja. Toksīnus no šūnas viņš nebūs izvadījis. Ūdenim ir jābūt ar labu oksidēšanās reducēšanās potenciālu, ja, un kas tas ir, tā ir tātad šī spēja atdot savu brīvo elektronu, ja mūsu šūnām, lai neutralizētu brīvos radikāļus, un lai tie nenodarītu savus ļaunos posta darbus, ja, un šis te ūdens arī uzlabo, tātad ūdens pakārtinātājs uzlabo ūdens oksidēšanās reducēšanās potenciālu. Bez tam, par cik tas nāk no koraļiem, tātad no organiskām, nu, augiem, jā, var teikt, jā, tātad, nu, kas ir jūras dzelmēs astopami, jāpiepilst, ka tie nav dzīvi koraļi, jo dažkārt cilvēki uztraucās, ka tiek izcirsti, izzāģēti vai izmakšķerēti, ja dzīvi koraļi tā nenotiek, tie ir jau koraļi, kuru savu dzīves ciklu ir izgājuši, jā, tātad tie ir jau miruši koraļi, bet tomēr tos vēl var ļoti labi izmantot cilvēku labā, un tie tiek sasmalcināt, pārstrādāt, speciāli apstrādāt, izšāvēt, ja, un viņi šim ūdenim piešķir vismaz 70 mikro makro elementus, ja, tātad visi šie svarīgie mikro makro elementi, kas mums ikdienā patiesībā būtu jāuzņem, ja, un kurus mēs ar pārtiku iespējams nevaram uzņemt, beigu beigās tos var saturēt šis te ūdens, ja, ko mēs ikdienā tad arī lietojam, ko es vēl aizmirstu pieminēt par ūdeni. Man liekas, ka tu izstāstīji ļoti daudz un ļoti bagātīgi tiešām, jā. Un tāpēc arī šis te ūdens, pateicoties savām īpašībām, spēja iekļauties mikrocirkulācijā, kā minējām. Viņš spēja uzlabot mikrocirkulāciju, jā. Viņš ir ļoti svarīgs smadzenēm, jo smadzenes ir enerģētiski gan aktīvas, gan arī ir vajadzīga arī šī tēma. Viņos arī ir ļoti daudz ūdens, ne tikai tauki, bet arī ūdens, un ir ļoti svarīgi šī te ūdens kvalitāte, ja? Un ir tātad šis te ūdens spēja uzlabot mikrocirkulāciju un izvedot toksīnus, kortizolu un arī visu pārējos toksīnus un šlakvielas no organismu, ja? Tikai to spēja kvalitīvs ūdens, kas ienāk šūnā. Tieši tā. Un to arī pastāstīja, kāpēc arī šis ūdens spēja veikt šī. Dažkārt ir tā, ka patiesībā cilvēki sāk dzert šo ūdeni, un ja līdz tam ūdens nav dzerts nemaz un vispār un nekad, un tikai garām ejot sliktākā situācijā, ja ir ūdeni cilvēks ņems rokās un dzers, tad sākot lietot šo ūdeni, ja, viņš arī izmaina tomēr šī te ūdens garšas kvalitātes, ja, ūdens pagātinātājs un ūdens kļūst garšīgs, viņš ir mīkstināts, viņš ir patīkams, ja, un ir patīkams šādu ūdeni dzert, un vismaz beidzot cilvēki vispār sāk veidot savu ieradumu lietot ikdienā ūdeni, arī man tāds ieradums agrāk nebija, un es esmu dzirdējis par daudziem vīriešiem, ka ikdienā ir ieradums dzert saldinātus dzērienus, ja, remdēt slāpes ar kaut kādām gāzātām lietām vai kaut ko tādu, ja, tas nebūtu tas labākais un tas absolūti to organismu, nu, nepalīdzētu organismam labāk būtu vienkārši dzert tīru, bet ar
pareizi sakārtotu, jā, tad struktūrizēts. Šis ūdens vēl ir arī struktūrizēts, un tas ir pierādīts laboratorijās, ja, ka koraļi, par cik viņi nes šo te, nu, atmiņu, ja, tātad, kas ir, nu, viņi ļoti seni augi, viņi arī sastruktūrē ūdeni, un to tiešām var redzēt speciālos mikroskopos, ja ir pētījumi, video, kur tas ir redzams, kā izmainās šī ūdens struktūra, un tas arī ir ļoti Ja. Un cilvēki sapot dzird šo ūdeni, patiesībā izveido patīkamu ieradumu, ļoti labu viņiem noderīgu, un ir daudzi arī to starp vīrieši, kuri dzerot šo ūdeni, piemēram, vairākas nedēļas, ja viņiem ir palielināts svars, pat jau dažus kilogramus zaudē, tāpēc, ka vienkārši beidzot sāk organismus normālāk jau strādāt, funkcionēt, asins sašķidrinās, ja, un tie procesi noteikti tā, ka kaut kāds liekās lietas jau var no organisma arī izvadīties ārā ūdens ir pamatā. Bet es uzreiz varbūt arī turpinot šo tēmu par ūdeni, Izstāstīšu par antioksidantu H-500, ja, tad tas ir arī produkts, ko pieliekam klāt pie ūdens, ja, un šis antioksidants ūdens sārmaiņī var palielināt līdz pat atzīmēm 10, ja, viņš ārkārtīgi uzlabo šo oksidēšanās redzēšanās potenciālu, ja, tad brīvie radikāļi, visi šīs lietas arī sportistiem ļoti būtiski, ja pēc sporta atjaunot enerģijas rezerves resursus, ja, Tātad pienskāpes organismā, lai neveidojas pastiprinātā daudzumā un lai nu, nebojā organismu, ja arī H-500 ir galvenais produkts, ko vēl viņš dara. Viņš, protams, arī piedalās ATF sintēzē, ja tātad enerģijas sintēzē, nu un par cik sinerģijā kopā ar koraļiem, ja viņš nu, vēl vairāk uzlabo šo mikrocirkulāciju, šis asins kļūst šķidrāks, ja var vispār kaut kas beidzot ar tiem mazajiem galvas kapilāriem sakursēt, ja kas tur iepriekš nav noticis. Un jau daudz lietas sāk sakārtoties, tā kā ļoti daudziem cilvēkiem un tostarp vīriešiem ūdens un H-500 kļūst par tādiem ikdienas produktiem, ar kuriem vienkārši ikdienā sevi uzturēt pie normālām sajūtām, jā, lai tas kortizols, lai tie stresa hormoni vispār varētu izvadīties, jā, tā kā H-500, nu tā ir tas tāds jau pamats vairumam cilvēku, kas vispār līdz šiem produktiem ir nonākuši kādā brīdī. Jā, tā kā tā, tiešām paldies tev, Kristīni, par tiešām tik izsmidlošiem stāstiem. Tā kā es saru, ka mūsu vīrieši, tā kā viņiem, teiksim, zinās, ko darīt, būs kaut kāds ieskats, lai to saprastu, ja, jo galvenā informācija, ko mēs gribējām pasniegt, arī stāstot par nervu sistēmu, ir tā, ka paaugstinātās kortizola līmenim samazinās testosterona līmenis. Ja. Tam ir tieši sakarības starp šīm te lietām. Tā kā starp šīm te lietām, tā kā ir vistiešākā sakarība, un jā, un tā kā nervu sistēma, kā jūs sapratāt, ir ļoti svarīga, jo tātad arī, ja mēs runājam par tik svarīgu lietu kā testosteronu, vīrišo hormonu, bet šeit ir runa par absolūti visām pārējām organismu sistēmām, jā, kā mēs pastāstījām, kā viņas ietekmē, jo, ja, teiksim, cilvēkam ir slimība, jā, nu, tad par ko mēs runājam, jā, Un stress attīsti ir palaidēja mehānismas patiesībā jebkurai saslimšanai. Nākamais orgāns, par kuru mēs gribēsim runāt, jā, tā ir akna. Jā, tāpēc, kāpēc akna? Tāpēc, ka, ja mēs varam tā teikt, tad smadzenes tātad ir organismu karalis, un akna ir organismu karaliene. Tā ir ievec mīļākā tēma. akna. Jo, tāpēc, ka ir ļoti liela atgrieziskā saite starp smadzenēm un aknu, Un arī bez aknas funkcijas, teiksim, pilnvērtīgas funkcionēšanas nevar pilnvērtīgi funkcionēt neviens cits orgāns. Un akna ir tas orgāns, kuru mēs ikdienā ļoti nesaudzējam. Ja mēs pret viņu izturamies ļoti, ļoti nesaudzīgi, medikamenti, jebkuri medikamenti ir toksiski aknā. Absolūti, jebkurš medikaments ir toksisks aknā. Ja? Pēc tam nākamais, kas ir tie, ir, kā jau tu minēji, saldinātie dzērieni. Ja? Tā ir pārtika, kur mēs ikdienā lietojam, kur ir pilna ar farmakoloģiju, kas ir pilna ar antibiotikām, ar hormoniem, kurus arī, protams, nelabvēlīgi ietekmē aknu. Jā. Un kāpēc mēs runājam par aknu? Arī nedaudz par aknu, ja tas ir unikāls orgāns, kas pirmkārt viņš tā pilnvērtīgi pilnībā reģenerēties. Un arī tad, un ikdienā, mūsu akna tikai tērē 40% savu resursu. Ja, un līdz ar to akne ir tas orgāns, kas tā kā par cik uz viņu ir liela slodze, viņš arī ļoti ilgi par sevi neliek manīt. Ja? Mēs arī nevaram jūs, jo sāp tikai žultas ceļa. Ja, žultas pulsa, žultas ceļa, akne pati par sevi nesāp, viņa pati par sevi principā nedod nekādu ziņu. Ja? Par to, ka viņā notiek kaut kā nelabvēlīga procesa un viņa ir diezgan izturīga.
Bet kur ir tā problēma? Tāpēc, ka aknā ir domāta mūsu organismu detoksikācijai. Tātad tas ir mūsu galvenais filtrs, kas atbrīvo mūsu organismu no visām toksiskajām vielām. Bet nākamā svarīgā funkcija, kur ir aknē, tā ir dažādu vielu sintēze. Tā ir mūsu galvenā bioķīmiskā laboratorija. Un kur tad ir tā problēma, ka viņa kaut kā mūsu organismu laiku, tiešām jāsaka šo vārdu, kaut kā detoksicē, bet cieš šī sintēzes funkcija. Jā. Un te es piebildīšu uzreiz arī aknē, ir ļoti svarīgi, lai cilvēks dzert ūdeni. Jo, ja cilvēks nedzer ūdeni, akne tomēr ir, cik man zināms, sārmaināks, ja cilvēku orgāns vispār, kāds mums iekšā ir, tas ir pats sārmaināks orgāns. Un ja mēs ikdienā neko nedarīsim, lai šo te sārmainību mūsu organismā uzturētu normālā līmenī, ja, nu tad aknē būs galīgi švaki. Aknē bez tīra ūdens, aknē ir ļoti slikti. Un labākais, ko vispār aknē var izdarīt, tas ir tiešām lietot tīru ūdeni. Kvalitatīvu ūdeni. Tā mēs varam savā aknē palīdzēt vislabāk. Tad aknas funkcija, kā jau es teicu, tā ir sintēzes funkcija. Tas ir gramošanas lielākais dziedzers. Izdev tātad žulti, kur šeit taukus. Jā. Tauki, ja netiek šķelti, tā ir arī viena no problēmām, kāpēc arī cilvēks aptaukojās. Jā, jo viņš, teiksim, ir liekais svars, bet bieži vien jādomā par šo te funkciju. Iepriekš jau nedaudz pieskāros tam, ka arī šis te, tātad ne tikai šķiet taukus, bet arī cīnās pret parazītiem mūsu organismā, tātad žults. Ja tā ir tieši tā, kas arī visu, teiksim, noindē, visus tos parazītus, kas ir mūsu organismā, nokļūst. Ja? Piedalās olbaltuma vielu sintēzē, asinsrites faktoru sintēzē, atbild par trombu veidošanos mūsu organismā. Ja? Tad piedalās, kā es minēju, olbaltuma sintēzē. Olbaltuma vielas ir nepieciešams testosteronu sintēzē, holesterīna sintēzē, kas ir nepieciešams šo membrānām arī jau. Holesterīns ir viens no galvenajiem, mēs runāsim par testosteronu, ja? Viena no galvenajām vielām, kas ir komponentēm, kas ir nepieciešama testosteronu sintēzē. Un par holesterīnu sintēzi, tātad atbild akne. Akne ražo A vitamīnus, piedalās D, K, PP un B vitamīnu sintēzē. Tas ir asiņu depo, kas regulē cirkulējošo asiņu daudzumu. Hemoglobīnu sintēzē piedalās. Tā ir enzīmu laboratorija, spēj ražot glikogēnu no aminoskābēm un taukskābēm un producē vielas, kas atbild par imunitāti. Jā, tātad mēs atkal jau runājam imunitāte. Mums ir jādomā, kā funkcionē akne. Jā? Ja akne ir vesela, tad cilvēkam arī būs vesela imunitāte. Jā? Tāpēc arī cilvēkam ļoti daudz slimības veidojās tieši pateicoties tam, kad ir nevesela akne. Un ja mēs paliekam vecāki, jo mums šī te akne ir neveselāka. Jā? Kāds ir agrīnās pazīmes, jā? Kad akne ir bojāta? Kā mēs varam to konstatēt? Slikts miegs, nogurums, enerģijas trūkums, tūskaina āda. Ja veidojās tas saucamais vēdriņš, tas arī liecina par to, ka aknas funkcija ir traucēta. Jā, vīriešiem parasti veidojās priekšņā vēdriņš. Jā, tā ir pazīme, ka aknas funkcija ir traucēta. Alerģijas, neizprotams alerģijas, jā. Arī nepatiekams ķermeņa aromāts, tas ir niezi āda. Tātad šīs te kaitīgās vielas, viņa skairina ādas receptorus, ja, ko akne nespēja izvadīt, un līdz ar to ir arī niezi, līdz ar to arī alerģijas. Plankumu uz ādas, ja, tie saucamie vecuma plankumu pigmentācijas. Tā tas arī viss liecina to par to, ka akne funkcija jau ir traucēta. Tad te jāpiebilst arī ir ļoti daudz dzimumzīmju, un pēdējā laikā parādās arvien vairāk dzimumzīmes, un īpaši šīs te sarkanās dzimumzīmes nelielās, tad tas ir rādītājs, ka jāsāk domāt par aknas veselību, un varbūt ir jāmēģina pārbaudīt jau kaut kā pilnvērtīgāk, nevis tikai nododot laboratorijā, tur ir tās analīzes asat un alat, bet nu kaut ko vairāk jau paskatīties, kā tad tai aknē iet, jo dažkārt ir tā, ka šīs analīzes vēl ir normas robežās, bet tomēr šī tendencija jau patiesībā ir līkni iet jau uz leju, ja, aknas gadījumā, un ir jādomā par to, lai nu, tātad ne tikai šīs divas vienkāršākās analīzes, ja, apskatītos, bet varbūt jau kaut ko dziļāk papētīt. Dzimumzīmes ir būtisks rādītājs. Jo esmu dzirdējis, ka cilvēks saka, man, teiksim, akna rādītājiem, viss ir kārtībā, asa calots, man viss ir normas robežās, bet tas nebūtu neliecina, ka akna funkcionē pilnvērtīgi un ka viens funkcijas ir pilnvērtīgs. Ja tas nozīmē, tad, kad mainās jau šīs analīzes, tas nozīmē, ka jau ir ļoti nopietnas jau organisks akna bojājums. Varētu teikt, kaut kādā mērā akna atgriezums, kaut arī akna atjaunojās. Bet, protams, ja ir cirozes,
Jā, tad aknu, teiksim, atjaunot nevar. Jā. Tad, kad tad arī tumši loki zem acīm, jā, cilvēki ar to cīnās, jā. Ziluma rašanās pēc viegliem sasitumiem, jā, tad šeit ir runa par asins redzes faktoru, nepilnvērtīgu sintēzi. Vēlāk, tas jau ir vēlāk, kad jau ir jau tiešām nopietnas izmaiņas, tas ir tumšurīns, vāli izkārnīm, tātad arī šis te nogurums, kurš pieaug, tā jau būs slikta duša, apetītes trūktums, vēdra pūšanās un dzeltenīgi ādas krāsa. Tas jau ir arī vēlākos, teiksim, etapos, jā. Vēl jāpiebilst arī par acīm, ļoti bieži arī iespējams pamanīt savās acīs, ja, ka tad, ja acu baltums vairs nav balts, dzīdras skaidrs tādam, kādam tam būtu jābūt, tad arī pazīmi, ka patiesībā ar aknu viss vairs nav kārtībā. Ieskatieties acīs sievas saviem vīriem, ja vīri paši sev spogulī paskatās acīs, ja pavēro, vai tiešām ir acis absolūti baltas. Jā, jā. Un tad vēl viena lieta par holestrīnu, ja par ko šobrīd tā kā cilvēki ļoti, ļoti uztraucās, jā. Tā ir tā aktuālā tēma, man ir paaugstināts holestrīns, un vecākiem cilvēkiem paaugstināts holestrīns ir norma. Un holestrīns ir svarīgi, holestrīns pats organismam nav bīstams, bīstams ir tas saucamais oksidētais holestrīns, kas uzkarājas restnījās zemnās, un cilvēkam ir bīstami transtauki. Tas ir mākslīgs protus, tie trauki, ko mūsu enzīmi nespēja šķelt, jā. Bet transtauks mēs ļoti daudz uzņemam ļoti ar konditorijas izstrādājumiem, ar dažādajām produktiem, kur ir nekūstošā šokolādīts iekšā, ja mēs ir šī gabaliņa. Atpēc, transtauki patiski ir nu, visā konditorijā, kas nav mājās pašcaps keksiņš, ja, bet visu citur tur ir iekšā transtauki. Jā, protams, desas un dažādi arī gaļas izstrādājumi, jā, kur transtauki ir ļoti, ļoti lielā daudzumā. Un tāpēc šodien aknu taukainā hepatoze jau kaut kādā mērā attīstās ļoti agrīni. Un, teiksim, jau izmaiņas, ja to tā var teikt, tiek uzskatītas par, bezmazliet par jau par normu, kas, protams, nav normā, bet tālāk, protams, attīstās aknu ciroze, jā. Un jau, teiksim, ir jau, teiksim, tāds nopietnas izmaiņas, jā. Tātad, kas aknei ir kaitīgs? Nu, tātad pirmais ir alkohols, jā. Alkohols ir viens no, protams, skaitīgākajiem toksiskajiem produktiem. Bet te daudz iebildīšu, un teiks, bet vīna glāze vakarā. Jā, protams, cik bieži tā viena vīna glāze vakarā. Jāatcerās, ka jebkurš alkohola daudzums ir toksisks aknē. Šeit ir atkal jautājums par to, cik tas ir bieži un cik tas ir daudz, jā. Pieņemsim, ka saprātīgā daudzumā. Pieņemsim, kas kuram ir saprātīgs daudzums, bet, nu jā. Nākamais, protams, kas tā tie ir medikamenti. Jā, viennozīmīgi. Es jau par to jau pieskāros, ka jebkura farmakoloģija ir tātad bīstama aknu. Jā, jo aknu enzīmi to nespēja pilnībā pārstrādāt un pilnībā izvadīt. Tātad šīs te vielas uzsūcās un paliek starp šo un matricā, paliek mūsu organismā. Jā. Protams, kuru medikamentu vairāk, kuru mazāk, bet šodien pasaulē aknu transplantācijas iemesls numur viens ir paracetamolu pārdozēšana. Jā, paracetamols ārkārtīgi pazīstams medikaments, kas ir iekļauts te visos produktos, ko var, nu ne visos, bet ļoti lielā daļā produktu, ko var iegādāties, jā, aptiekā un arī tos par bērniem. Domājiet par savu bērnu veselību arī. Jā, tā kā, protams, kā jau minēja, akne piedalās holesterīna sintēzē, un holesterīns ir nepieciešams vīrieša galvenā hormona testosterona sintēzē. Tāpat tās arī aminoskābes, jā. Un tagad, varbūt, Kristīna, tu pastāsti to, par cik es minēju, kad aknu var atjaunot, 100% var atjaunot praktiski, ja vienīgais orgāns, kuru var starp citu 100% atjaunot gadu laikā ir akne, tad kā mēs viņai varam palīdzēt, kā mēs viņu varam aizsargāt, tad ar šī interdams vielā. Jā, nu man bija plānots izstāstīt tātad par lectīnu. Lectīns mums nav uz galda, bet tas nekas par lectīnu parunāsim, jo tas ir ļoti nozīmīgs. Ja patiesībā lectīnam, nu saka, ir 101 pielietojuma veids, ja viņš ir ļoti, ļoti vajadzīgs produkts. Es jau minēju par šo nervu un izolācijas, ja, materiālu un par šīm lietām, bet nu lectīns ir arī žults dzinējs, ja, un mūsdienās ļoti daudziem cilvēkiem arī skatoties ar biorezonanses aparatūru, ja, tātad kā organisms strādā, redzams, ka žults dzīšanas procesi ir kavēti, nenotiek kā nākas, ir problēmas ar to visu, ja, ir cilvēkam žults pūcles jau ir likvidēts, ja, izkriesis pa visam, un tur vairs nekas nenotiek, diemžēl, ja.
Tātad patiesībā šos te žuldes dzīšanas procesus var veicināt, ja, un tur ir dažādas vielas, un tostarp arī lecitīns ir ļoti būtiska viela, kas to var sakārtot un izdarīt. Ja, un lecitīnu patiesībā būtu jālieto katru dienu, atkal jau gan vīriešiem, gan sievietēm, gan tostarp arī bērniem, ja, jo viņi par, tas atbild par smadzeņu funkciju, par akmeņu, par tādām lietām. Ja. Un, tātad, bet nu, īpaši runājot par aknām. Ja. Tātad 65% no visa ķermeņa lecitīna atrodas aknās, ja man ir šāds fakts, un tas tātad palīdz aknām attīrīties, ja viņš aktīvi piedalās tauku vielmaiņas regulācijā un sašķiļo taukus līdz vienkāršākām taukuskābēm, ja. Lecitīna klātbūtnē lipīdi ātrāk pamet aknas un nonāk tauku depo un orgānos. Nu, lecitīna lietošana veicina arī alkohola, nikotīna, tātad, ja ir pīpētājs, ja teiksim, vīrietis medikamentu, diemžēl man jāpiemina arī narkotikas, ja pārtikas konservanti, nu, krāsvielas un visas šīs citas skaitīgās lietas, ja. Tātad lecitīns veicina to, ka, ja šīs vielas ir radījušas jau kaut kādu šūnu bojājumus, ja, tad šie bojājumi sāk samazināties un aknu šūnas var vispār kaut kā dabūt savu enerģiju, lai atjaunotos, ja. Lecitīns veicina to, ka šīs sliktās lietas pamet mūsu organismu un jā, tātad veicina žults izdalīšanos, ja, un ja lecitīns būtiski trūkst, var veidoties žultsakmeņi, ja, tā kā tiem cilvēkiem, kam ar šo ir bijušas problēmas, ja, vai tādas ir šobrīd, vai vispār ir aktualitāte, ir jāpadomā, vai pietiekami daudz ir lecitīna, ja, organismā. Nu, par citām lietām varbūt es tur tik ļoti nevinējuši, bet var pateikt, nu, arī ādas stāvokli lecitīns krietni uzlabojies, arī to esmu novērojusi. Lecitīns viens no produktiem, cits produkts, kas arī ir tādā ikdienas lietošanā, īstenībā labi būtu to izmantot, ja, tas ir artišoks, ja. Artišoks man vienžēl uz galda nav, jo viņš jau ir izcerts mūsu mājās, bet artišoks ir viens no tādiem, nu, teiksim, produktiem, ko es teiktu, ka ir tāda pietiekami maiga, ja, bet efektīva iedarbība, kuru var lietot ilgstoši, kuru var droši lietot arī atkal ne atkāp vieno vīriešu tēmas, bet arī varbūt grūtniecis, ja, atbalstot savas aknas funkcijas. Un kas tad ir šī produkta artišoks sastāvā? Ne tikai artišoks, bet arī citi tātad produkti. Tur ir piena dadzis, tur ir pienenes un tur ir betaīns. Ja? Un visi šie te komponenti arī viņiem ir nozīme tātad žults cīšanas procesos, žults veidošanas procesos. Ja? Nedaudz piemīt arī varbūt pat diurētiskas un tādas caurē veicinošas iedarbības, bet nu, tas nenozīmē, ja, ka būs liels problēmas ar to, bet būs tātad atvieglot vēderīzēm. Un artišoka visvērtīgākā sastāvdaļa ir silimarīns, ja? Un tātad arī sastāvā ir inulīns, A vitamīns, C vitamīns, B1, B2 vitamīns, karotīni, minerālvielas, īpaši kālīs, ja? Tas viss arī uzlabo ādas stāvokli. Kas tad ir tā silimarīna efekts galvenais? Ja? Tas stiprina aknu šūnu membrānu struktūru, aizsargājot aknas no tātad šiem te dažādiem toksīniem, par kuriem jau mēs runājām no indīgajām vielām, kas tur iekļūst, ja, nu, neapšaubām, ja, tad pasargā šīs aknas, veicina olbaltumvielu sintēzi aknu šūnās un silimarīns, kas ir artišoka sastāvā, ja, attīra aknas no zāļu pārpalikumiem, no ķīmiskām vielām, nu, nodrošinot šo te pretiekaisumam efektu, ja. Un savukārt kafijas skābe un ktorogēna skābe stimulē žults sekrēciju atkal, ja, tad žults ārkārtīgi būtiska visos mūsu procesos, ja. Līdz ar to artišoks ir viens no tādiem ikdienas produktiem, ko var gan kapsulas veidā norīt, gan tējas veidā izcert, ja, un tas ikdienā palīdzēs uzlabot šo aknas stāvokli, ja, ja gribētos tā intensīvāk padzert, nu, tur ir jākonsultējās ar savu privāto, ja jau veselības treneri. Cits produkts, kas ir spēcīgāks, kā es uzskatu, ja, ka viņš ir spēcīgāks un efektīvāks, ir Panditoks, ja, Panditoks visiem labi zināms. Dārgāks produkts, ja, bet tam mēdz būt arī aplaicis, un tad mēs visu to mēģinām ļoti aktīvi izmantot. Tā, man pazūda data par Fanitoks, bet nu tātad Fanitoks sastāvā ir ārkārtīgi, Fanitoks stāsts vispār ir interesants, to ir izgudrojis no, koreiešu. Koreiešu, jā, zinātnieks. Par sastāvu, bet par to iedarbību, to stāstu. Koreiešu zinātnieks Song Hebox, ja, un viņš pats testēja šo produktu uz sevis, ja, nu es to sastāvu bišķiņ mazliet pieminēšu, lai skaidrs, ja, kas tad te vispār ir iekšā.
Tā tad te ir goji ogas, te ir hurma, ārkārtīgi būtiska sastāvdaļa, ja hurmas auga ekstrakts, mandarīnijas ekstrakts, sējas griķu ekstrakts, ja te ir pupiņās un ekstrakts, nu dažādas dabas vielas. Viņš viņus visus ir sakomplektējis, salīdzis kopā un tad gadu no vietas viņš pats ir testējušo produktu uz sevis, katru dienu lietojot vietējo korējošu smagu alkoholu, ja stipro spēcīgu alkoholu un pārlietojot savu produktu. Un iegūtos rezultātus salīdzinot ar cilvēku, kurš dzīvoja salīdzinoši veselīgu dzīvesveidu, nelietoja alkoholu vispār, bet arī nelietoja šo produktu. Un pēc gada situācija bija mainījusies tā, ka šī zinātnieka aknas, visa šī funkcija un rādītāji bija uzlabojušies, ja tad viņa akna bija veselāka ar visu to, ka viņš katru dienu lietoja šo smagu alkoholu. Attiecībā pret cilvēku, kurš neko nedarīja, kā dzīvo veselīgi, arī neko nedarīja. Slēpt alkoholu reklāmi, jā. Nu, diemžēl, ne, mēs nevaram lietot alkoholu, bet, nu, protams, ja tātad, jā, ir vēlme tā pamatīgāk atjaunot aknu, ja tad šeit ir visi šie komponenti salikti kopā tā, ka tik tiešām jau eksperimentālā veidā ir pārbaudīts, ka pat, ja, nu, cilvēks tiešām lieto alkoholu, ja diemžēl, jā, ir šādas situācijas, tad ar šo produktu sinerģijā nu, ir iespējams aknu ļoti būtiski atjaunot. Viņš ir ērts lietošanā, jo nav jānori kapsuli, jā, bet tātad šāds te stiks viens tiek izšķīdināts ūdenī, jā, un daudziem es zinu, ka tas jau ir rituāls vakarā, pirms gulētiešanas izdara šādu te tēju. Es arī zinu stāstus, kur ir cilvēki, kuri agrāk labprāt lietoja alkoholu, bet viņiem šis produkts ir palīdzējis, teiksim, jau minimizēt vispār šo vēlmi pēc alkoholu, ja, ka ir jau varbūt kaut kādas atkarības jautājumi bijuši, bet šis produkts palīdz arī risināt zināmā mērā šos atkarības jautājumus, ja, tas, protams, nenozīmē, ka viņš absolūti pilnībā spēj to atrisināt, bet ja ir vajadzīga palīdzība, ja, tad šis produkts var palīdzēt. Un vēl viena lieta, kas, manuprāt, ir vispār topā šobrīd ļoti lielā, vismaz man ārkārtīgā kārtīgi patīk, ja tātad lipsumālais kurkumīns. Ja, un es jā, par šo tas arī produktu, tagad ir mans mīļākais produkts. Jā, es esmu sajūsmā par viņu, ja tātad ko nozīmē vispār kurkumīns, kurkuma ļoti dzirdēta lieta, ja dzeltenā krāsā, no austrumiem nāk garšvielu. Patiesībā šajā kurkumā, ko mēs iespējams varam iegādāties veikalā vai kaut kur, kurkumīna, jeb šīs aktīvās sastāvdaļas, vai nu nav nemaz, vai nu tā ir, nu, absolūti niecīgos apjomos, ja, jo tā ir ļoti dārga, un tiek jau, patiesībā, pirms šīs garšvielas jau saražošanas jau izņemta ārā, ja. Nu, ir, Kristīna, arī pierādīts tas, ja, droši vien, ka to zini, ka, patiesībā, no šīs te garšvielas to kurkumu, kurkumīnu organismus nespēja absorbēt. Jā. Viņš nespēja viņu izmantot. Viņš patiesībā izvedās ārā. Jā, viņš izvedās ārā, tā ir problēma. Mm-hmm. Bet tāpēc šeit viņš ir liposomālā formā, ja aktīvā viela ir liposomālā formā, un liposomālā forma nozīmē, ka viņa ir aizsargāta. Ja tad aktīvai vielai apkārt ir fosfolipīdu apvalks, un tad, kad tā nonāk mūsu organismā, tā nenoārdās priekšlaicīgi ne kuņģī, ne zarnu traktā, ne barības vadā, ne kaut kur citur, ja, bet tā ir pasargāta, un tā nonāk līdz savam mērķim, ja, un kurkumīnam ir viena no būtiskākajām iedarbībām, tātad pretiekaisuma iedarbība, ja es zinu, ka tev šī tēma ir tu, ja? Tu mēs tagadās tā lekcijā pastāstīsim. Par novecošanās jautājumiem, ka tie ir saistīti ar hroniskiem iekaisuma procesiem, ja tātad kurkumīns ir ārkārtīgi labs produkts šiem hronisko iekaisuma procesu mazināšanai, un patiesībā mūsdienās cilvēki pat nenojauš, cik daudz sīku un nelielu iekaisuma procesu viņu organismā pastāvīgi norisinās, ja? Kurkumīns vienlaikus risina visus šos jautājumus un arī tad ļoti labi palīdz aknas darbībā. Mans novērojums, ja mans personīgais novērojums, padalīšos ar kalno sievirdzīs, ļoti uzlabo acis stāvokli. Kurkumīns tieši, ja. Un vēl cits nianses risina, par kurām šodien nerunāšu. Bet tad arī aknai ļoti palīdz kurkumīns, ja patiesībā šo sauc arī par austrumu zeltu, ja tad ļoti tāda vērtīga dāļa. Tas arī afrodizijāks. Izrādās. Jā. Vīriešiem arī varētu būt interesi par šo produktu zināmos momentos, bet jā, tātad arī lietošana ir ļoti ērta, es varu padalīties ar savu receptiem, patiesībā ļoti garšīgi kurkumīnu lietot kopā ar pienu, ar medu, ar kanēli un ar sviestu, tā ir tāda austruma recepte, vakarā pirms gulētiešanas var pat bērnam iedot. Bērns labprāt izcers, kā garšīgu vakara saldu dzērienu un arī bērnam, ja, tomēr mēs zinām, ka bērni ir pietiekami neveselīgi, ja, un puiši meitenes, tad var šo aknas darbību arī pišķiņ atpalstīt ar kurkumīnu palīdzību, izcerot vienkārši garšīgu dzērienu vakarā. Paldies, Kristīne!
iesim tālāk, ka mēs esam daudz pastāstījuši par stresu un aknu, jā, kā viņš ietekmē kortizola līmeni, un tagad mēs nedaudz pieskarsimies sportam, un pēc tam arī tad pašam testosteronam, un kas ir nepieciešami viņa pilnvērtīgai sintēzē. Ja? Runājot par sportu, protams, viņam ir ļoti daudz pozitīvu akcentu, ja? Jo viņš uzlabo organismu mikrocirkulāciju, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Ja mēs vispār runājam par vīriešu veselību, tad, protams, mikrocirkulācija, vispār audapkāda ar skābekli, arī tātad šobrīd vīriešiem ir ļoti daudz sēdošu darbs, jā. Ja ir šis sēdošais darbs, ja ir maskustīgums, tad pilnvērtīgu mikrocirkulāciju, pilnvērtīgu testosterona sintēzi, tad mikrocirkulācija arī nepieciešama erekcijas funkcijai, jā. Tad viņa tā kā netiks nodrošināt. Tātad vīrietim ir ļoti svarīgs sports. Un to, ko es izlasīju, kad izrādās, kad, piemēram, svaru cilvēšana, svaru spēka treniņi, testosterona sintēze ir aktuālāk nekā izturības treniņi. Izrādās, ka ir šāds pētījums. Tātad, ko sports, jā, tātad daudz apgādā ar skābekli, līdz ar to arī barības vielām. Sports atbrīvo organismu no stresa hormoniem, no kortizola. Tas ir viens no veidiem, es domāju, vīriešiem visaktuālākais, kā atbrīvoties tātad no kortizola. Tas, protams, atpūtina arī smadzenes, noņem stresu, jā, līdz ar to, jā, sporta treniņi. Protams, arī attīst ķermeni, protams, arī muskuļu masu. Un sporta laikā pieaug serotonīna līmenis asinīs. Tikai sportam, kāpēc mēs arī šobrīd runājam par sportu, šie te visi ir pozitīvi aspekti, bet jāatcerās, ka veselīgs sports sports bieži vien, veselīgs sports, tas ir viens jēdziens, un sports kā tāds, tas ir pavisam kaut kāds cits jēdziens, jo intensīvas slodzes laikā notiek tādas vielas kā pienskābes izdalīšanās, un izdaloties pienskābē notiek intensīva organismu saskāpšana. Un līdz ar to arī audiem pietrūks skābeklis un pietrūks barības vielas. Un skābekļa trūkums intensīvas slodzes laikā ir viens no iemesliem, kāpēc, teiksim, arī sportistu nāves iemesls ir tas, kad pietrūk šis te skābeklis, kas saskāpšās asins, šie te eritrocīti salikušie, ja tātad mikrocirkulāciju tā kā traucē, un līdz ar to arī apgāda ar skābekli nav pietiekoši. Jā, un tad, kad izdalās pienskābe, tad arī notiek tātad ATF, jeb enerģijas sintēzes bloķēšana, patiesībā notiek tas pretējais process, jo lai sportotu cilvēkiem ir nepieciešama tātad enerģija laba, jā, ko nodrošina mūsu ATF, un tā arī ir nepieciešama lētjaunotos pēc sporta. Bet pieskārt to, tad šos te procesus bloķē. Un tas ir tāds viena no vislabākajām un nepatīkamākajām lietām, kas ir sporta tātad blakus efekts. Un arī sportisti ļoti lielā daudzumā zaudē minerālus un vitamīnus. Jā, ir tiešām skalojās ārā, tātad šī saskāpšana, tātad zaudē arī šo magnīdu lielos daudzumos un zaudē jebkurus vitamīnus un minerālus. Tātad, lai sports būtu veselīgs, tad līdz ar to ir pareizi jāatjaunojas pēc sporta. Un tur nu būtu vietā tiešām koralmaiņa, tas ir ūdens, par kur jau Kristīnīca stāstīja, tātad H500. Tātad šāds komplekts patiesībā pie kuras sportošanas vajadzētu paņemt līdzi. Jā, un H500, jā, tas šķiet ir asins un doda enerģiju. Te mums ir šādi vai iemest šo te parciņu, jā, iekšā ūdens pudelē, izšķīdināt kapsulu ūdenī un pēc sporta padzerties un arī sporta laikā intensīvi dzert ūdeni, jā, bet tātad nevis jebkādu ūdeni, bet tādu ūdeni, kas atjaunos organismu un kārtīgi sakārtos viss šis pienskāpes jautājums. Un, teiksim, arī es zinu, ka sportisti tie, kuri dzer ūdeni ar antioksidantu H-500, pēc tam nemokās ar tādām muskuļu sāpēm, jā, tur sportisti vai sportisti sametieris vai vienkārši cilvēks, kam patīk varbūt skriet vai kaut ko citu darīt, tad nav vairs pēc tam šīs muskuļu sāpes tik lielas un krampju nerāvi un vispārējais, jo ir vienkārši pēc, jau sporta laikā jau ir dzerts labs ūdens. Jā, jo tāpēc, kad, kāpēc mums ir arī tātad šis te H-500, šie tie droni par ūdeņu režioniem. Lieta ūdeņu režionu piedalās enerģijas sintēzē. Un tie ir tie, kas ir nepieciešami, lai organismas atjaunotos. Jā. Un tie ir, tad, kad mēs, teiksim, mums ir organismā divas pamata reakcijas, tā ir oksidācijas un reducēšanās reakcija. Un tad, kad notiek intensīva vielu maiņa, tad notiek ļoti intensīvas oksidēšanās reakcijas, jā. Kā rezultātā rodas ļoti daudz kaitīgi vielmaiņas produkti, tie saucamie brīvie radikāli. Un H-500 ir tas produkts, kurš neutralizē šos te
brīvos radikāļus. Jā. Un tas ir un palīdz atgūt enerģiju, tāpēc arī viņš ir tik būtisks, jā, ieskāba arī brīvi, tātad toksiska viela mūsu organismā. Visas toksiskās vielas darbojas kā brīvi radikāļi, un tās ir tās vielas, kas bojā mūsu šūnas, novacina mūsu organismu, jā. Tāpēc arī tas -500 ir tik ļoti, ļoti aktuāls, jā. Ja mēs vēl runājam tātad par sportu, tad, protams, tās ir atkal jau mūsu pieminētās aminoskābes, tāpēc mēs viņus atkal pieminām. Te ir, protams, B grupas vitamīna, kas tiek skalot ārā. Tas būs magnīs, kas arī ārkārtīgi nepieciešams sirds muskulim. Jā, tātad vēl es pieminēšu, ka ir tāds produkts kā koenzīms Q10, kas piedalās enerģijas ražošanā šūnas mitohondrijos. Jaunībā mums šis produkts organismā ir ļoti daudz, tātad koenzīms Q10, bet ar laiku viņš mazinās. Līdz ar to mitohondrija enerģētiskā aktivitāte samazinās, jā. Un līdz ar to tāpēc arī mūsu enerģijas līmenis krītās. Un ir vēl tāda lieta, ka jo mūsos enerģija ir vairāk, jo viņa brīvāk plūst, jo viņa ir pilnvērtīgāk, jo mēs esam jaunāk un veselāk. Jo pie visām saslimšanām enerģijas plūsma ir mainīta, viņa ir bloķēta. Jā, bet būs, varbūt daudz cilvēku domā, ka šāds koenzīms jāskatoties televīziju, ja tur šķiet, ka nu sievietes ar 50 gadu vecumu jāreklamē šo koenzīmu, varbūt, bet patiesībā jau no 25-30 gadu vecuma koenzīma krājuma organismā samazinās. Jā. Un tas jau ir īstais brīdis, kad profilaktiski rūpējoties par sevi, koenzīmu lietot ikdienā. Jā, jo viņš stimulē fizisko izturību, tātad viņš arī aizsargā mitohondrijas no oksidācijas. Jā. Tas ir visās svara samazināšanās programmās, jo stimulē metabolismu, jā, līdz ar to, par cik stimulē arī mitohondriju aktivitāti, sirds stimulē sirds muskuļu saraušanos un arī samazina asinsspiedi, jā, pie hipertenzijas ļoti aktuāls produkts. Jā. Un vēl ko es gribu pateikt, ka koenzīms Q10, tātad arī ir palielina mūsu organismā imunoglobulīnu daudzumu un stimulē makrofāgus, kas ir ļoti būtiski pie imunitātei. Ja? Tā kā koenzīms Q10 mēs vairāk saistam ar enerģiju, bet viņš ir ļoti aktuāls arī šīm te lietām kā imunitātei. Ja? Nākošais produkts, kuram es šobrīd gribu tā kā pieskarties, tas ir L-karnitīns, ko arī sportisti pazīst un sportisti izmanto. Un šo te produktu var lietot arī sportojot, un viņi var lietot arī ikdienā, jo viņš pastiprina tauku sabrukšanu, ja, jeb to metabolismu. Nosūta tātad šos te taukus uz šūnu mitohondrijiem. Un augstas ceļā tie ietiek šelt un pārvērst enerģijā, kas ir ārkārtīgi aktuāli. Pateicoties arī karnitīna miokards, tieši miokards atbrīvojās no tauku šūnām un to nogulsnē, bet tātad arī iegūst enerģiju. Samazina brīvos radikāļus karnitīns. Es papildināšu no tiem, kas grib saprast, ja tātad mēs izmantojot karnitīnu, ņemam pašas, tiek ņemtas mūsu pašu tauku rezerves, un jā. Pārvērstas enerģijā, tātad tie tauciņi, kas iespējams ir sakrājušies vai uz vēdra vai kaut kur citur, ja, tie tiek pārvērsti jau enerģijā, bet nu, negluži viens pats viņš nedarbojas, viņam arī nāk tā kā aminoskābes. Jā, viņam, protams, nāk tā kā arī aminoskābes, jā. Un līdz ar to viņš tiek izmantots pie fiziskām slodzēm, jo arī palielina audu noturību pret toksiskiem produktiem, ja kā jau es minēju, kad pie sporta laikā veidojās šie te toksiskie produkti, ja. Un tātad, kā jau es minēju, pasargā sirds muskuli, ja, tātad šis te produkts, ja. Protams, saka, kā jau minēju, tātad ūdens, H-500, aminoskābes, tas pats magnīs, ja. It kā to produktu ir daudz, bet viņi arī palīdz pie vairākām problēmām un vairāku situāciju risinājumam, ja. Tagad mēs esam nonākuši līdz tam galvenajai tēmai, ja to tā varētu nosaukt par galveno tēmu, bet kāpēc tas ir testosteronam, vīrieša galvenajam hormonam, tam saucamajam androgēniem hormonam, bet mēs vienkārši sākām, kāpēc ar nervu sistēmu un aknu, sākām arī ar sportu, tāpēc, ka arī visi šie te procesi ir saistīti. Un kā jau es sākumā minēju, nu nav tāda viena brīnuma līdzekļa, ka šo te testosteronu varētu palielināt organismā, bet tas ir dažādu fizioloģisko veselību, fizioloģisko procesu kopums, kurš ir nepieciešams veselīgai vīriešu organismu funkcionēšanai. Jā, viņš turās uz vairākiem vaļiem, ja tādu varētu teikt. Jā. Un ja mēs gribam veselīgu testosteronu, jā, un
augstuma līmeni, jo, kā es sākumā minēju, ar laiku, vispār ar gadiem, ar šo te dzīves plūdumu, ko noteikti, es domāju, ka saist arī ar stresu, ka mūsdienu vīriešiem ir daudz zemāks testosterona līmenis, kā tas ir bijis pirms kaut kādiem 100 gadiem, 50 gadiem. Jā. Bet es domāju, ka viens no iemesliem, protams, ir stress, jā, kas, diemžēl, nāk ikdienā visu laiku klāt. Nākamais ir arī organismu hroniska intoksikācija. Jo mēs, diemžēl, ar pārtiku, kā tad ar medikamentiem, smēķiešanu, alkoholus, jā, tur ir milzīgs daudzums sadzīves arī ķīmija, kas mūsu organismu intoksicē. Un šī te sistēma, vīriešu hormonālā sistēma, ir ļoti jūtīga. Jo, kā izrādās, tad testosterons ļoti viegli var pāriet estrogēnu molekulā, jo viņas atšķirās tikai ar vienu ūdeņražu atomu. Un tam ir arī tendence. Tā arī notika, diemžēl. Tad nedaudz arī par pašu testosteronu. Ko tad viņš dara vīriešu organismā? Tad viņš nodrošina, protams, dzimumu funkciju un nodrošina vīriešās dzimumu pazīmes. Tātad vārdu, ūsas, jā, ar to, ar ko vīrietis atšķirās no sievietes. Ar ko lepojas. Ar ko lepojas. Un vīrietim šis te testosterons, protams, ir 40 līdz 60 reizes vairāk augstāks līmenis nekā sievietē. Jo sievietes organismā arī nedaudz mazās devās izstrādājas vairāk testosterons, bet vīriešiem šis te testosterons ir daudz, daudz reižu vairāk. Ja mēs runājam par nervu sistēmu, protams, tas nodrošina vīrieša nervu sistēmas stabilitāti. Ja, tas nodrošina to, ka vīrietis daudz mierīgāk teiksim, iztur, panes visādas sadzīviskās problēmas. Viņš daudz tolerantāks un mierīgāks ir vispār pēc dažādām pret dažādām problēmām. Viņš nav tik emocionāls, jā, viņa tātad emocionālā stabilitāte ir daudz lielākā sievietē, jā, līdz ar to arī dažādos stresa apstākļos viņš spēj, teiksim, pieņemt lēmumus, spēj domāt racionālāk un daudz, teiksim, tā varbūt loģiskāk, teiksim, nekā mēs sievietes, jā, un ar to arī īstenībā mēs ļoti atšķiramies, jā, un bet tātad stresa apstākļos, kā jau es minēju, jā, testosterona līmenis krīt. Un līdz ar to, tātad testosterona līmenim krītoties, tātad arī šī te loģika un šī te noturība, tā kā vīrietiem zūd. Jā, tātad viņa, tā kā tas tiek traucēts, jā, tātad šeit ir tik izteikti atgrieziskā saikne. Tāpēc arī, lai normāli funkcionēt nervu sistēmu, nepieciešama normāla testosterona sintēze. Un atkal otrādi, jā, testosterona augsts līmenis nodrošina šo te mieru un psiholoģisko stabilitāti, jā. Tātad tas, jā, tātad, kā jau es teicu, uzlabo garīgo un fizisko veselību, paaugstina cīņas par muskuļu masu un spēku nosaka, jā. Nosaka paaugstinātu metabolismu, tāpēc arī vīriešiem mazāk noslietas ir, teiksim, normāli, tam tā vajadzētu būt uz aptaukošanos, jā. Palīdz novērst Alzheimer slimību un demenci, jā, tad nodrošina libido erekciju, vēlīnākos gados arī osteoporozes risku. Jā. Tātad, kas tātad noēd šo testosteronu? Pirmais, tas ir stress. Jā, tātad paaugstinātais kortizola līmenis. Atkal jau pie tā atgriežamies, jau augstāks kortizola līmenis, jau zemāks tātad testosteronu līmenis. Miegla trūkums. Jo miegs viegli laikā vīrietim atjaunojas testosterons. Bet ja nav kortizols, ja ir stress, tad nav miega. Jā, tāpēc jau mēs arī sākumā runājām par šo te stresu un miegu. Tāpēc mēs arī ar to sākām. Jā, tad soja uzturā. Soja. Visur tur, kur ir soja, samazina spermatozoīdu skaitu. Tas pie tā arī zinātnieki nonākuši. Jā. Soja tiek ļoti plaši izmantot dažādos arī proteīnu kokteļos. Soja tiek ļoti daudz izmantot pārtikas rūpniecībā, jā, visi šie te sojas produkti, desas, sardeles, jā. Ar ko aizraujās arī veģetārieši? Ar ko aizraujās veģetārieši, ja tur ir fitoestrogēni klāt, jā, tāds ļoti spēcīgs fitoestrogēnu avots, protams, ir alus. Jā, alus arī vīriešiem jāatcerās, tie, kas dzer alu, tiem vienmēr būs augsts testosterona līmenis, tāpēc arī vīriešiem bieži vien alus dzērē ne tikai alus vēders, bet viņiem arī aug krūts palielināts ir. Estrogēna līmenis. Estrogēna līmenis ir estrogēna līmenis un līdz ar to arī ir tātad šis te alus vēders un arī un krūts pie vien. Jā, ir tāda lieta, jā. Mastauku diēta, ja mēs runājam par diētām, jā, tu runāji par veģetāriešiem,
holesterīns ir nepieciešams testosterona sintezē. Holesterīna producē aknas holesterīnu. Normāli holesterīns mums ar pārtiku ir jāuzņem. Ja, teiksim, netiek holesterīns uzņemts, tad arī nebūs pilnvērtīgā dzimuma hormona, jeb testosterona sintezē. Ja? Tātad visas šīs te diētas, principā, nav piemērotas vīrietim, mazstauku diētas. Holesterīns krīt, līdz ar to arī testosterona līmenis krīt. Kā jau minēju, smēķēšana, nikotīns samazina testosterona ražošanu. Tā, to jau iepriekš jau es to minēju, ka stresa ietekmē testosterona molekulu pārvēršās par estrogēnu molekulu, jo nešķirās tikai vienu vienkārši atomu. Un, tā, tie ir tie galvenie faktori, kas ietekmē testosterona ražošanu organismā. Ja? Jā, es gribēju vēl pateikt, ka testosteronam ir liela nozīme ilgdzīvošanā, jo tas samazina zemo blīvuma lipoproteīnu līmeni asinīs, un tu līdz ar to arī mazina stenokardijas risku. Jā? Un pazemināts hormonu, viršu hormonu līmenis rada arī izmaiņas ādā. Āda kļūst ļengana, pelēcīga un necīga. Jā, jo vīrietim daba ir devusi daudz blīvāku ādu struktūru, līdz ar to, teiksim, viņam, teiksim, līdz ar to viņi ilgāk tā kā stingra un noturīga. Jā, bet jā, šis testosterona līmenis ir pazeminās ar ādu, kļūst ļengana, viņa atkarājās, jā, un vīrietis izskatās vecāks par saviem gadiem. Un līdz ar to ir arī saistaudu vājums, jā, kas arī ir ļoti būtisks. Nākošais, protams, jautājums mums ir, kā paaugstināt testosterona līmeni. Viens no tiem ir sports. Ja? Ko jau es minēju? Ja? Mēs runājam par sportu, minējam, ka sports paaugstina testosterona līmeni. Īpaši spēka treniņi, ja? Kas man pārsteidz, bet nevis izturības treniņi. Tad nedrīkst aizraukties ar dietām. Censties nestresot. Ja? Censties vai vismaz cīnīties ar stresiem organismā. D-vitamīna regulē. Tā arī paaugstina testosterona līmeni. Un, protams, pilnvērtīgs uzturs, tad arī miegs, kā jau es minēju, un pilnvērtīga asinsrite. Ja, jo ļoti svarīga ir mikrocirkulācija, ļoti svarīga vienāzo attestce un kustības. Ja, un, protams, infekcijas saslimšanas arī samazina testosterona līmeni. Tās infekcijas, kas skar dzimumsfēru, protams, arī pārējās sfēras, bet īpaši dzimumsfēru. Kas mums jāpiemin ir no produktiem, kuri būtu nepieciešami vīrieša testosterona sintēzē, kā mēs varam palīdzēt, tad atkal jau ar šīm te dabas vielām. Tātad viens no svarīgākajiem produktiem mums būs, kā jau es minēju, taukskāms. Tā ir omega 3,6. Ja? Omegas lietošana pilnīgi noteikti paaugstinās testosterona līmeni, viņš ir nepieciešama hormonu sintēzē, un tātad aizsargā arī asins vadu endotēliju, novieš aterosklerozes attīstību, līdz ar to arī uzlabo mikrocirkulāciju. Jā, tātad omega 3,6. Nākošais produkts, kurš ir pieminēšanas vērts, tas ir tieši cinks. Cinks ir viens no svarīgākajiem vīrieša minerāliem. Jā, tātad cinks. Protams, cinks ir ļoti daudz austrēs vai jūras produktos. Jā, par cik mēs austrēs nelietojam, tad viens no šiem te produktiem ir cinks. Jo viņš nomāc viņas īpašības nomāca tā fermenta darbību, kas testosteronu pārvērš estrogēnā. Ja? Uzlabo spermatozoīdu kustīgumu un uz tā bāzes vispār veidojas testosteronu molekulu. Protams, cinks ir nepieciešams ļoti daudzām fermentatīvām reakcijām mūsu organismā. Ja? Protams, arī skaistiem matiem, skaistai ādai, ja? Bet šobrīd, ja mēs runājam par testosteronu sintēzi, tad tas ir minerāls numur viens testosteronu sintēzai. Ja? Viņš ir mūsu produktos arī ietilpst ķiplokā, ļoti daudz būs arī cinks, cinks ir arī aktivīnā, kur es pieminēšu, ja? Bet ir tiešām korāla cinks. Ja? Divas tabletītes dienā, jo tas iesaistās tātad, kā jau minēju, testosteronu sintēzē. Nākamais produkts, kas ir, ko vajadzētu pieminēt, tas būs selēns. Senajā Skotijā bija tāda tradīcija, kad viņi pirms lopu nokāva, iedomājies, viņi viņu tā kā sašpricēja ar selēnu. Jo selēns ir nepieciešams, tātad arī testosterona sintēzē. Tā kaut kur mazliet
pasūta šis te produkts, ja, iesaistās testosterona sintēzē, un selēns, laikam, bija selēns, ja. Viņš, selēns atrodas šūnu membrānu sastāvā, ja. Ir tāda, ir tās fermentas, kā glutatīvam perks, ir tās, kas aizsargā šūnu membrānas no brīvajiem radikāļiem, no to iedarbības, no, šo, no sabrukšanas, ja. Un selēns tātad piedalās testosterona biosintēzē. Tieši iedarbības reproduktīvo sistēmu un tieši iedarbības spermatozoīdu kustīgumu un veselību. Ja? Nākamais produkts, ko jau mēs vinējām, tie ir B grupas vitamīni. B grupas vitamīni, par tiem mēs jau runājām, viņi nepieciešami gan nervu sistēmai, gan arī testosterona sintēzē. Arī nepieciešams tas pats lecitīns. Par kuru jau tu runāji un par kuru es neatkārtošos. Jā. Un viens no nākamie svarīgākie produkti, tās, protams, ir aminoskās. Atkal jau mēs pievienām protivitī, chlorelu un spirulīnu. Par šiem te produktiem mēs runājam. Jo, lai sintezētos testosterons, ir nepieciešams aminoskās, pilnvērtīgas aminoskās, kuras, diemžēl, ja mēs atkal runājam par veģetāriešiem, tad viņiem šis te aminoskābi komplekts bieži vien nav pilnvērtīgs. Un rieksti, nu, nebūs tas avots, kur ņemt aminoskābs. Ja? Tātad mēs varam piedāvāt šo te spirulīnu un chlorelu. Un tad vēl pieminēšanas vērts ir tās produkts kā aktivīns. Aktivīns ir produkts, kas ir bagātīgs ar antioksidantiem, kas darbojas uz brīviem radikāļiem. Šeit ir arī visi, tie saucamie mikroelementi, kas ir nepieciešami mūsu šūnā ļoti retie mikroelementi, un šis šajā te produktā ir tāda viela klāt kā pauronoma, kas uzlabo vīriešu libido un erekciju. Ja mēs runājam par tādiem produktiem, kas tieši ietarbojās uz šo te dzimumu sfēru, tad tas ir tas produkts, kas saucās aktivīns. Ja? Bet mēs šīs lekcijas laikā centāmies pateikt to, ka visi šie te procesi organismā ir saistīti. Un ar ko es sāku, ja, tad viens produkts vai viena burciņa vai viens kaut kā, viena kaut kāda viagra, kas šietami uzlabo vienu funkciju, viena funkciju, ja, nav risinājums, ja, jo tāpēc, ka testosterons un testosterona līmenis ir nepieciešams vīrietim, tad ne tikai uzlabot vienu funkciju, bet arī paaugstināt testosterona līmeni, jo viņš ir iesaistīts tik daudzās reakcijās vīriešu organismā. Tas ir tiešais veids, kā saglabāt vīriešu organismu jaunu, veselu, fiziski un psiholoģiski noturīgu. Ja? Un tāpēc arī ir jādomā par visa organisma veselību kopumā ar tiem galvenajiem akcentiem, par kuriem mēs šodien pastāstījām. Jā, nu mēs izgājām caur šai vīriešu veselības tēmai, tātad caur galvenām prizmām, ja? Tātad jā. Stress un nervi, ja? Sports, ja? Veselīgas fiziskas aktivitātes, nu, protams, arī jebkurā gadījumā zarnu trakts, ja tā tīrība un spēja vispār uzsūkt kaut kādas vitamīnas, minerāli, vielas un kaut ko tā darīt, un akna, jā, aknas veselība ļoti, ļoti būtiska. Un pēc tam jau tomēr iet šī organisma pabarošana ar tām vielām, ko Iveta minēja, kas jā. Ir tātad pašas svarīgākās tieši vīrietim. Ja? Tātad vīrieša tomēr veselība atšķirās no sievietes veselības, un ja, ir, ja jūs esat ja, vīrietis, kurš vēlas sakārtot savu organismu, ja atbalstīt to, sakārtot savu organismu veselības nianses tā, ja, lai tas pareizi pilnvērtīgi funkcionētu, lai visi zobrati, kā man patīk, tai grieztos pareizi, ja, un lai tam būtu sistemātiska jēdzīga ietarbība, tad, protams, ir iespējams sastādīt individuālu programmu, ja tieši jums piemērot, ņemot vērā visus tos aspektus, kas saistās tieši ar jūsu veselību. Mēs arī Ivetu, ja, pie tā esam pastrādājušas, un mēs varam palīdzēt saprast, ja tātad, kas jums kā vīrietim ir vajadzīgs, lai tas organisms funkcionētu pareizi, un šis galvenais vīrietības hormons, ja testosterons, izstrādētos pareizi, un lai tas viss notiktu organismā tā, kā tam būtu jābūt. Jā, un mēs patiešām aicinam, ja teiksim, kādu mūsu šīta tēma interesēja, ja kādam ir nepieciešama palīdzība atbalsts veselības sakārtošanā, tad var droši griezties pie mums, gaidīsim, kad jūs rakstiet vai arī reģistrējieties, ja, jo tāpēc, kad mēs šobrīd arī runājam par tiem galvenajiem aspektiem, bet katram cilvēkam
ir tomēr katram cilvēkam, katram vīrietim ir arī kaut kādas individuālas vajadzības, nepieciešamības, jā, ir kaut kāds varbūt errors, jā, es tā atļaušos teikt, viņa sistēmā, kas ir tikai viņam, teiksim, būtisks, raksturīgs, jā, jo ir vispārīgie padomi, un ir katrs cilvēks pats par sevi, ar savām rūpēm, raizēm, uztraukumiem, nepieciešamībām, veselības īpatnībām, es negribu teikt to problēmām, ja, un tāpēc arī mēs nevaram šīs te tiešraides laikā arī dot atbildi pilnīgi visiem cilvēkiem uz visiem jautājumiem, bet ar katru cilvēku, izzinot viņa, teiksim, tos sāpju punktus, mēs varam strādāt individuāli un palīdzēt, tāpēc gaidīsim. Ja parasti sievietes ir ļoti aktīvas jau uz dažādiem veselības jautājumiem un cenšas sakārtot ja, šo savu veselību, saprot, cik tas ir nozīmīgi, bet nu, te ir jāsaka, ja, ka tiešām arī vīriešiem par to ir jāpadomā, varbūt vīrās dāmas, ja sievas draudzēns iedvesmojiet arī savus vīriešus uz pozitīvām pārmaiņām dzīvē, ja, un ja nekas līdz šim nav darīts, tad tiešām ir vērts ja izmantot šo laiku, kas mums tagad ir, ja, tāds brīvāks salīdzinoši iespējams laiks, lai parūpētos par savu nervu sistēmu un par šo te vīriešu veselību, tik tiešām, lai stāvētu sardzē. Paldies visiem mūsu skatītājiem, paldies, sako līdz šai lekcijai, tā kā ja jūs vēlaties kaut ko individuāli aprunāties, kāds vīrietis vēlas individuāli aprunāties par savu veselību, droši rakstiet, sazinieties ar mani vai Rivetu. Un, ja reģistrējaties norādītījos linkos, ja mūsu sociālajos tīklos, tad lūkums norādītu pareizu informāciju, tātad e-pastu un tālu numuru, lai mēs varam ar jums sazināties. Jā, paldies! Jā, paldies! Atā! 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 Atā!